Face of podcasting. To sprāvnieks piedod. Es atvainu, bija tiešām tik skaļi. Reāli, tu sāc aurodzi. Es atvainu, es nevēlējos tevi sāpināt. Tehniķi, bija tik skaļi? Man nebija austiņas uzlīdzināts. Viņam arī nebija austiņas, starp citu. Jā, bet es esmu 30 cm attālumā. Face of podcast. Čobiņi no Betsēju. Kaut kā tā ir. Tas bija mūsu intro šodien. Jā. Bez muzikālā intro šoreiz. Nē, mēs šoreiz. Esam Face of Podcast. Paldies 255 Spotify faniem, ka mēs esam visi klausītākais podcasts. Paldies 707 faniem, kurā mēs esam top 5 klausītākais podcasts. Un paldies 876 faniem, kur mēs esam top 10. Un paldies ar visiem pārējiem, kas ir ārpus top 10. Nekas. Jā, un paldies, ka jūs novērtējat mūs ar 4,9 zvaigznītēm. 5 balvas skalā. 5 balvas skalā. Jā, piemin lūdzu 5 balvas skalā, cik man baigi reāli. Un mēs atvainojamies tiem, kuri sāka, tiem 11%, kur mūsu Spotify klausās, un piesakoņos, sākot ar sēriju, tu tikai skudru nesamīt. Ja mēs sabojājām jūsu zaļumbalu... Kāds ātri gribēja fiksi uzlikt DJs, uzliksim skudru nesamiņš. Un tur Dvīnskis, Face of Podcast! Bet varbūt, bet tas īstenībā nav slikti, tā varētu nedomāties, nu kaut kur, nezinu, Ludzā noteikti zaļumbalu DJiem vai kātri, tu tikai skudru nesamiņ, viņam tur kaut kas ir izlādējies, viņš ieiet Spotify, viņš ierakst, tu tikai skudru nesamiņ, pirmais, ko ieraug, bam, mauc, play, pogu, un aiziet Face of Podcast, viņš un visi ir sajūsmā, visi. Tāpēc ar Spotify vienmēr ir viltīgi, tāpēc, ka atcerēs, ka mēs bijām Rādžiņā, Star FM-ā, mēs bijām uzlikt to NFL halftime show repertuāru. Jā. Mēs sakām no Spotify. Jā. Necenzētā versija tur. Oh, ko man tagad darīt? Paukstiņš svīst vadības. Bet šī tāpat bija, es braucu, tā kā bija Summer Sound, bet es nebija Summer Soundā, bet nu, es braucu arī no Grobiņas kopā ar visiem un... Tas Čāls, tas DJs no Radio 5 arī bija Summer Soundā, un viņš tur kaut ko nu, stāst, kā tur gājums, tam viņš gribēja uzlikt, nu, tip, varēja izvēlēties, ko uzlikt, viņš uzlikt pozitīvu setu kaut kādu vienu ar Mark Ransonu. Bet nu, tur tajās dziesmās nav cenzēta. Un tas ir Radio 5. Un viņš tā visu nospēlē to setu, un pēc tam viņš tip, lasa vēstules, viņš tāda, par radio skan necenzētas lietas, viņš tāds, izlasa to komentāru, viņš tāds. Pagaidu, necenzēts. Bet vispār šeit ir tom, tad, kad tu esi radio, un tev, piemēram, tev ir jākomunicē ar WhatsApp. Mm-hmm. Tu lasi uzreiz pat taisno, vai tu izlasi sākumā? Un tad es izlasu. Tu izlasi sākumā, es arī izlasu sākumā. Egons nelasu sākumā. Egons mauc pat taisno, un tad dažreiz... Lūdzu, neizmantoju to ļaunprātīgi. Jā, nevajag ļaunprātīgi izmantot Egonu, laikās tā riņā. Egons ir patiesākais no mums. Es gribēju vienmēr tika piecelties vēl agrāk un patroļot... 900 sekundes sūtotās bildes. Kāpēc nav vispār neviens bildes atsūtījis? Bet saprot, ka tev nav jāsūt, viņi obligāti no rīta, viņus varētu atsūtīt arī tagad. Nu, tur ir, bet nu, tad man gribas tā kā, no rīta visforšākais tas, ka tu dzird tos pirmos tekstus, tos, nu, uz kuru var pavilkties, ka tu zini, ka tu šito bildi ieliks un tu aizsūt kaut kādu tādu fake aizsūt. Raidījumam, jā? Ok. Es nezinu, kāpēc, bet tagad tu teici, ka tu gribas, nu, tagad tu saki, ka tu gribētu atsūtīt bildes uz 900 sekundēm. Es iedomājos, ka tu varētu sūtīt tās savas seksijas tēlu sadarbības bildes. Sarunāsim, ka ieliek. Nē, es gribēju vienreiz aizsūtīt tā kā koks, kas tā kā izstāda. Nu, tiepat dabas skatu, ka viss ir ok, bet ja tu ieskaties, tad tu var redzēt interesantas figūras no kokiem pieņemsim. Tā, nu, drusk ar Photoshop piepalīdzēt. Tās ir katra paša, ko viņš saskata. Jā, tieši tā. Jā, tieši tā. Jā. Mēs šodien par hokeju runāsim? Mēs runāsim, mēs vienkārši mēģinām uztaisīt intro. Jā, jo es nu, tu visi noluņojos ja, savā iespējā. Jā. Nekas. Jā. Bet labi, šodien vēl bez hokeja mums plānā. Mēs esam atgriezušies pie mūsu paskastītes, pie Facebooka jautājumiem. Tehniķis šodien ielik. Man uzreiz atgādināja par to čalu, kurš dziedāja pasaules kausa valstis sauc. Kā sauc to streameri, Richard? I show speed. Jā, I show speed. Jā, viņam, dzirdēju, viņam dziesa par pasaules kausu. Sui! Bet tas, kā viņš izrunā valstu nosaukumus. To es jau jums teicu, tas ir... Ej, tu, nu, es Alfonso Davis no Kanādas.
Viņš klausījās un komentēja paralēli, kad viņš dzirdēja tās valstis. Viņam likās, no, God, please, no. Jo, īstenībā, es pagaidām esmu dzirdējis tikai to, nu, redzējis to versiju, kur Alfonso Davies komentē to. Es neesmu tā tīrajā to dziesmu noklausījies. Jā, es laikam gribās. Vajadzētu izdarīt. Man gribās, jā. Jā, ir labi. Īstenībā ļoti labi himni. Pielipoši. Tas ir tā kā... Pagaidu, tāda ir oficiālā himna? Es izmantu. Nē, kas ir oficiālā himna? Nē, es redzēju. Es iespējams esmu, bet esmu palaikus. Tas tur tuku tā, ka kaut kas tāds, jā. Jocīgs, jā. Kaut tāpēc jocīgs, kaut kas neaizmirst. Nu, galīgi nav aizmirst. Nīkīmi nāž, vai tik tur nebija. Man liekas, ka kaut kas tāds aizmirstuši. Nav vaka. A cik tu vari nosaukt, nosaukt bez vaka pasaules kaut himnas? Tā, uzreiz uz sitienu. Es laikam tikai nevienu. Vaka. Es tikai vaka laikam. Bet vaka nebija oficiālā. Pirmām kārtām. Ah, nē, waving flags bija. Jā, waving flags bija oficiālā. Desmitā gadā, jā. Bet vakā, bet kā viņi varēja nebūt oficiālā, ja viņai video bija kaut kā calls, FIFA footage? Ej, FIFA footage. Čāli, kas viņai tajā laikā bija? Kompadre. Nu, tās kompadre, kas bija vēl līdz šī gada cilvēkus. Tur bija daudz tāds footage sagādāts. Tas nebija oficiāls. Waving flags bija oficiālais. Jā, waving flags. Pitbulls pēc tam bija 14. gadā. Es neapšaubu. Pitbulls bija 14. gadā ar Lopezu. Kas bija Krievijā, es tiešām neatceros. Bet waving flags arī varētu nosaukt, jā, ja es tā padomātu. Waving flags es varētu. Gadā neatcerēs? Vācijā. Vai tad nebija baigi? Es tikai zinu viņu iekšējo, ka bet tas pagaid, ir tas gads, ka viņš nāks mājās. Waving flags jau arī bija uz 2010. Gada. Kenans. Jā. Bet tas ir oficiālais. Tas ir oficiālais. Tā bija oficiālā. Tā bija oficiālā, jā. Hakiru nepaņēma, un viņi domāja, pff, uztaisīšu labāku. Nezinu. Nu, redzim, un šogad mums ir... Es teiktu, ka droši vien Spotify'ā vairāk klausījumi ir vaka nekā Waving Flags. Varētu būt. Nē, ilgtermiņā, es domāju, vaka ir pārņēmis. Tajā laikā... Waving Flags bija tā kā... Jā, tas bija reāls. Nē, tās bija reāls. Kāns bija tajā tā kā... Šakira, jā. Man patīk tas Šakiras mūsu. Izskatījās, ka viņi varētu kļūt par Barcelonas sponsoru un parādās tā kā viņas vārds uz krēkliem un pikē uzreiz. Op, es beidz karjeru. Too much. Not gonna do this. Bet šis varētu būt uz gads, kad šo speed neoficiālā himna ir oficiālā himna, tā kā vaka. Jā, viens, kādi viņš izrunā tos valstu nosaukums. Come on. Zini, ir tās lietas, kas ir tik slikti, ka viņas ir labas. Jā, man patīk, ka viņš bija aizbraucis uz Portugāles spēlē, redzēt savu elku. Un viņš tajā spēlē nespēlēja, un viņš to uz... Jā, pirms spēlēs. Viņš tos, kur ir Ronaldo, jau nav. Pagai, Ronaldo, tad iet uz to Saudarābijas komandu ar tiem, cik tur 120 miljoniem gadā uz 3 sezonām. Nav jau vēl nekam pagaidi. Pagaidi, beigsies pasākums, nomierināsies lietas. Un domāju, ka gan jau, ka tagad mutiski ir sarunāts. Es arī domāju, ka Kristiano zina, kur viņš saņem savu nākumu. Es to dosim 120, nu, es gribu 150, nu labi, 150. Nē, es to 155. Jā, nu ko tu... Ko tas ir ņemies? Ja Davids Behems varēja iesaukt nāsīs 270 miljonus par to reklāmas kampaņu, tad man liekas... Tā reklāmas kampaņa man tik mīļa ir. I love spicy market. I love sitting alone with my mates. Nē, veicīt, ja man maksātu 270 miljonus, es arī varētu mīlēt pilnīgi visu pasauli. Tu man iedod 270 miljonus, es mīlēšu pilnīgi vidā vienā alga. Ko tu man teiksi? Bet galvenais katrā video sanā. I love... Everyone knows I love. Sakā skolā, kad tev ir mācies angļologu vai mazajās klasēs. I love this and that. Tas ir man, kurā 7. klasē bija. Manā skolā bija pārcelšanas eksāmeni. Man bija krievu valodā, man krievu valoda galīgi nav. Jūs zināt. Jā, ļubļu spicy food. Man tā bija, man bija izvilu. Nu, man bija mūtiskais. Pēc jūs uzvarējāt? Gadsimt interviju! A kāpēc jūs uzvarējāt? Legit jautājums! Es izvilku, man bija par savu mīļāko dzīvnieku jāstāst, un es izvilku Zilonu, un tur kaut kāds četrus teikumus varēja salikt kopā. Es mīlu Zilonu, jo mēs esam līdzīgi, viņš ir liels, es esmu liels, viņš daudz ēda, es daudz ēdu. Kaspar Čitīri, maleģiets. Čes, sekmīgs! Labi, tad mēs esam pateikuši paldies, jā. Paldies, tas ir svarīgi bija. Kad mēs sakam... Es gribu visu apsveikt arī ar Ziemassvētku. Decembris ir klāts, tas ir tad man mīļākais laiks. Jā, un uzreiz bija dienas vilšanās, top dienas vilšanās, kur ir tavs kontents. Būs vakarā, normāli. Ir pirmais normāli. Vakarā tikai? Nu, bet... Decembris. Es jau pirmais no rīta jau gaidīju. Es gribēju piecelties ar Rihardu ar tavu kontentu. Zin kā, bērni man piecelties mājās pat taisno pie kalendāra. Ne jau, seksīsākam nebija. Es tieši iedomāju. Lego kalendārs. Tas ir Lego kalendārs vajag. Atrā vaļā viss noteikti. O, mans kalendārs ir neku cilvēks režo kalendāru. Bet es gribētu izmantot šo iespēju.
iesūtiet man, lūdzu. Savas bildes, kā jūs izmantojat. Smieklīgākos stāsts ar dāvanām, ko jūs esat saņēmuši. Jocīgākās dāvanas un kāda jums ir bijusi reakcija. Es stabili atceros savu smagāko vilšanos dzīvē par Ziemassvētku dāvanu. Arī vilšanās man dar. Bet tas galīgi nav smieklīgi. Nu, pastāsti vienalga. Nē, nu tā bija kaut kāda, nezinu, ceturtā klasa vai kaut kas tāds, un es, tā, tas laiks, kad es sāku saprast, ja nu kāds vēl nezinu, labi, tad es mēģināšu sugurkodot, kas ir Ziemassvētku vecītis. Tad, nu, tajā laikā es tā kā sāku saprast, no kurienes, no kuras Ziemeļpola tiek sūtīts dāvanas, ja? Un iepriekšējā gadā bija Lego, un es ar baigo excitementu gaidīju šo, nu, Ziemassvētkus, kas tuvojās, jo es atceros, pagājušajā gadā bija Lego, bija nenormāli krūts, liels Lego komplekts. Un acīm redzot, nu, vai nu, finansiāli nebija ģimenē tas vieglākais gads vai kā, bet es dabūju burtnīcas. Varbūt tev atzīmes bija sūdīgs vienkārši. Nē, es mācījos. Tu zini, ka lielais Lego tad maksāja 100 lati apmēram, un cik kas ir 100 lati, ka tev nu, bija ceturtā klasīta. Nu, es domāju, ka tur bija kaut kas sensīšiem sagājis darbā kaut kādas akcijas vai kaut kas tāds bija bijis ar tiem Lego. Nu labi, bet nu es vienkārši arī atceros. Bet jā, nē, tā ir tiešām tā došanās, ko es atceros, ka es kā bērns, man principā lūzas sirds, kad es ieraudzīju. Bet vēlreiz atgādīju, droši sūtiet man uz Instagram savus tos stāstus, jums būs iespēja piedalīties seksistēlu advents kalendāra izlozē. Izgriež šito tev un paņem pats un pieņem, ka es esmu pieteicies konkursam, labi? Labi, labi, es paņemu šito. Paldies. Ok, laiks nepiedodam skrien uz priekšu, darbi ir arī šovakar jāpaveic, tāpēc es domāju, mēs varētu ķerties klāt hokeja. Tieši tā, hokeja mēs tad par to BCF līgu beigās atstājam, jā, apsveikums. Ja mēs A, nē, ieliekam klāt, tagad vinneru un tas tam jautājumu saliksim, lai rotās smuki. Tas ir labi, ja iet hokejā. Iekšu, jā. Novembra BCF līga ir aizvadīta. Patīk, kad saka novembrs. Man patīk, kad saka novembrs. Jā, tev pašam patīk. Jā, man patīk. Es to vienmēr piedāvāju, ka ir jāsaka novembrs. Novembra BCF līga ir aizvadīta. Mums ir uzvarētājs. Un uzvarētājs aizvadītajā nedēļā ar vienas pareizas atbildes pārsvaru Raivis G. Šeit nav kļūda. Raivis G. Tāds ir viņa niks BCF līgā. Bez atstarpības. Bez atstarps. Raivis G. Raivi! Aplausi studijā! Fanfāras un tā tālāk. Raivi, kas tev jādara, tev ir jāraksta BetSafe Sports Instagram kontam, saka, hei, es esmu Raivis G, es esmu baigais pipars, es izcēlu BetSafe līgu iepriekšējā mēnesī. Kur ir manā balva? Tāda mums daudz, jā. Jau ir krājās nedaudz. Es drīz atrisināsim to līdz. Es arī tos krēklus, kas man tur jāizsūta par sievietu. Es ar to vienu izsūtīšu, man viss ir. Arī dabūjis esmu parakstus. Viss ir. Ok. Tā kā Raivis malas, viņš 170 punktus salasīja. Bija tur vairāk ar 160. Raivis sīvā cīņā, beigās perfekta nedēļa paņēma un izkapāja. Šonedēļ iesāksim jauno. Decembra BCF līgas mēnesi, BCF līgas spēli. Un decembrs, es tā bišķi tīzerīti iemetīšu. Rene, slēpes, plintes, gatavojot zināšanas. O, visu vasaras sporta veidi. O, visu laiku saliko. O, tā var. Bobatlons, tas joprojām ir aktuāls. Jā, nu nav, es joprojām saku, nav neviena sporta veida, kur tu iedod plinti, un tu sporta veidu padara sliktāku. Nav neviena. Nav. Visur var atrast kaut kādu risinājumu. Mākslas vingrošana, iedomājies. Tu met salto un tev jātrāp kaut kur. Jā, nu, reāli krūti. Mēs met salto un tu mēs pieliekam nu, tur to šaušanu pa māles šķīvīšiem. Mēs ar tevi kopā esam vai nešāvuši? Jā. Tas ir rīktīgi. Jā. Tas ir reāli. Labi, ledus hokejs. Kas ir vēl svarīgs decembra mēnesī? Principā mēs jau sāksim jau tagad kurināt. Jā. Tāpēc, ka nu, mēs... Tāpēc, ka paliek augsts. U20 hokeja čempionāts. U20 hokeja čempionāts tuvojās 26. decembris. Jā, kā laiks vēl līdz tam ir diezgan daudz, bet ir pirmās komandas, kas nobabūts. Ko? Es saku bet nu es tā kā mēģināju. Jā, tu mēģināji kaut kā. Bet ir komandas, jā, kas nopublicējušas ir sastāv. Nav tā starp citu Latvijas izlases. Latvijas izlasē treni nometne sāksies 12. decembrī. Tā kā arī patiesībā nav vairs kalniem. Izlido Latvijas izlasē uz turnīru 18. decembrī. Kā es to tik precīzi zinu, jo Edgars Masaisks arī tajā brīdī man vairs nebūs pieejams Šveices Nacionālajā līgā. Tas nozīmē, ka ir vakancītē. Vai Kaspars Dvinskis pievienosies komentēšanā?
Mums ir viens cits projekts, kur mēs parādīsimies divi tā. Ah, bet to mēs varam, vai to mēs nākamnedēļas sastam? Nākamnedēļas testīsim. Ah, tas būs tuvāk, jā. Tas jā. Vienkārši tagad jāsāk jau ir skatīties ZU20, jo šīs gads atšķirībā, no šīs turnīrs, nevis šīs gads atšķirībā no iepriekšējā turnīra, kas bija augustā, ir bīstamāks. Vairāk faktoru dēļ. Pirmkārtām var izlidot ārā no elites. Un skatoties sastāviem, jā, būs interesanti. Un otrs ir tas, ka nav iespēja sagatavoties pirms turnīra tā, kā to varēja izdarīt vasarā. Ar mēnesi ilgu treniņu nometni, ar visu dzīvi pakārtot U20. Tagad sanāk tā, ka Latvijas izlasē U20 spēlētāji no Kanādas, tie, kas ir tur, kas patiesībā ir lielākā daļa Latvijas spēlētāji Kanādu un ASV, viņi atbrauks uz to treniņu nometni nedēļu pirms tam, un tad atkal brauks pāri okeānam uz otru pusi. Tas tā bišķiņa muļķīgi ir. Vai nebūtu loģiskāk mēģināt aizlidināt tos, kas ir šeit uz turienu, un tur taisīt to nometni, tas ir droši vien baigi dārgi. Piezvanu Kalvītim un papras, vai es varu maksāt par gāzi vairāk, lai mēs varam aizvest izlases uz turienu. Vai jūs varat kaut kādu sponsoringu sarunāt? Es domāju, tur tas viss ir atdurēts. Bītas vietā ir atrast piķīts, vai nav? Jā, man liekas, ka nē. Es domāju, ka pagaidām nekas nav atrisinās. Tur laikam tās summas bija diezgan lielas. Ko tu tur aizkadrās arosējies? Tev ir lieka 300 tūkstoši, ko Latvijas hokeja federācijas. Es domāju, kur tie varētu būt, kas vispār varētu iedot piķi tagad. Nu, ja tev baigi... Kaut kādā ir tišņik. Es skatos uz telekomunikāciju. Kaut kādā ir tišņik, jā, vienīgie. Kas tad? Kaut kādā ir tišņik vienīgie. Nu, IT-šņiki, telekomunikācijas. No, tev tur grizlīs ir pazīstams. Kas tev viņam 300 tūkstoši? Lai viņš notirgo vienu spīļāku. Viņam cits sports interesē. Nu, viņš varētu beidzot iemācīties, ka ir kaut kas vairāk kā oranžā bumba. Ir arī melns kaučuks. Pati rip ir lētāka, sports dārgi diezgan. Okay. No kurienes viņš bija vispār? Viņš taču nav no Memphis. Nē. Kalifornija, nē. Es taču nezinu. Okay, labi, tas šobrīd. Nē, viņš darba augus Ziemeļamerikā jau redzēt, iedomājies. Būtu varējis redzēt. Bet jā, nu redz kā, situācija tā, ka tā visi pātais sabrāk, ka brauks uz šeien un brauks pēc tam atkal uz turienu projām. Labā lieta ir tā, ka jau U20 turnīrs, kas bija vasarā, tur tā ilgā sagatavošanās un lielākā daļa spēlētāja jau ar domu bija paņemti, ka viņiem būs jāspēlē nākamajā turnīrā. Tajā pašā laikā nav Bruno Brūvers, kā mēs zinām, vārtos nebūs, viņš ir pāraudzis. Jā. Tieši tā. Tad līdz ar to Bērziņš un Mešsaks visticamāk arī būs tie vārdsari, kas dalīs spēles laiku. Kurš spēlēs, to noteiks uz vietas, jo viņi pietiekami kvalitīvi vārdsari. Latvijas Energo bija baigā peļņas pieaugums, klausies. Jā, starp citu, tur ir peļņā, jā. Tu bija kaut vairāk kā 100 miljonu, vai ne? No to vajadzētu jau pietikt. Es runāju par hoķi, viņš risina finansiālās problēmas. Šis man patīk, šis ir darbs. Viss bija uz priekšu, viss bija uz zobratiņu griežās. Jā, kas ir, protams, Latvijas izlasē vadošie aizsargi nav, Brants Bergmanis, tas ir diezgan liels zaudējums, Garšānos arī nebūs trīs aizsargi, līdz ar to nespēlēs, nu uzbrukuma laba Ansons tāpat nespēlēja šajā pēdējā turnīrā. Andersons nevar spēlēt, viņam 2002. Gads Gavars, viens no lielākajiem skrējiem komandā, Lapīnskis nebūs, un vēl viens ļoti liels zaudējums ir Raimonds Vitoliņš, ļoti, ļoti talantīgs un gudrs centra spēlētājs arī komandas kapteņa asistents. Tie spēlētāji nebūs. Ja mēs skatāmies kopumā uz sastāvu, laikam jā, aizsardzībā, jāskatās, ko varēs izvilkt ārā un kas uzņemsies līderu lomu Latvijas izlasē. Uzbrukumā, es teiktu, viss ir kārtībā. Vilmanis, Veinbergs, Ločmelis, tur viss ir forši, vai ne? Tas pats Rainers Dāziņš ir ļoti labā formā, un mēs arī redzam zemgalē ir Rainers Rulers, 17 gados, viens no komandas top džekiem. Bet, ko es gribēju teikt par sastāviem uzreiz? Mums būs jāspēlē vienā grupā ar tādu valsti kā Šveici. Latvija grupā būs ar Somiju, Slovākiju, Šveici un ASV. Šveici ir viena no pirmiem, kas ir nobalicējuši sastāvu. Un mēs diezgan labi sakojam līdz arī Šveici Nacionālajai līgai. Un es ar Edgaram Asaiskam pateicu, ka Šveici starp citu nosaukus sastāvu. Viņš ļoti forši, viņš nebija vēl vakar dzirdējis, jo vakar tieši viņi nosauca sastāvu. Un kas ņem tur spēlē? Un tas nosauca tādu spēlētāju Dario Zidlers. Viņš tā, paga, viņš var spēlēt U20, jā, var spēlēt. Nu sastāvā ir. Viņš Lozannā spēlē, viņš ir uzbrūkošā tipa aizsardzes, principā otrā izvēlēs Gernat. Ja nu kas, tad tas Džeks ir mazs, viņš slido ātri, 1,71 m, bet viņš ir reāli labs slidotājs, un viņš taisa moments Šveices Nacionālajā līgā. Kāpēc bija tas jautājums, paga, vai viņš var spēlēt? Tāpēc, ka likās, ka viņam ir 20 gadi, nevis 19. Viņam ir 19, viņš ir 2003. Gada jūnijas izrādās. Mums likās, ka viņš spēlē kā nobriedis hokejs tur. Viņš ir maziņš, bet viņš spēlē kā nobriedis tās.
Wow, šis būs interesanti. Ne? Un plus vēl viņiem ir viņiem vienkārši ļoti laba aizsardzība, uzbrūkošā tipa aizsardzība. Vēl viņiem ir Lians Bixels, laikam es ceru, kas pareizi izrunāja. Viņš neaizbrauc uz iepriekšējo turnīru jau. 18 gadnieks, kurš spēlē Zviedrijas līgas top komandā, Aleksandrs. Tas, kā tu tagad stāsti, nerosina manu optimismu. Vai ne? Latvijas izlases uzvaru šajā spēlē. Jā, tā spēle, tāpēc, ka varbūt tie nav mūsu galvenie konkurenti. Vienkārši saku, viņi ir nosaukuši sastāvu šobrīd, jo Šveicē, nu viņiem ļoti daudz arī ir Ziemeļamerikā, kas spēlē un arī vietējās U20 līgās. Nu, tur normāli spēlētāji, bet tie aizsargi, viņi tiešām izceļās uz pārējo fonu. Bixels pirmās drafta kārtas pārstāvs un tas pats Sidlers arī būs. Iespējams, draftā, jā, varbūt bet ne. Vispār, bet vispār, es tagad skatos tam sastāvam virsū, tur NHL logocīšu klāt ir maz. O, NHL logocīšu ir maz, nesaku, bet tie aizsargi tie ir tiešām tādi, kas var uztaisīt spēli, vai ne? Bet, ok, viņiem tas sastāvs, skatīsimies, kā uz vietas būs. Bet arī jāpaturprātā vēl viena lieta, ka ja neizdosies izdarīt to, ko izdevās izdarīt pagājušo gadu, proti kādu piemānīt un atstātais borta, tad ir jāspēlē pārspēles. Tas ir tas, šis ir tas gads, ka būs citādāk un būs pārspēles. Un uzreiz jau sākam, domājam, pastāmies, ka jau... Nē, par pārspēlēm mēs nedomājam. Mēs par ceturtdienu finālu domājam. Mēs domājam par ceturtdienu finālu. Bet skatoties uz visām komandām, zini, kurai komandai ir diezgan labas priekšrocības šobrīd no visām, kas ir U20 komplektācijās. No. Austrijas ir otrā grupā. Varbūt gan tiek ceturtajā finālā, et sazini. Bet ar viņiem negribās tikties. Pirmām kārtām jau jāspēlē ceturtajā finālā, otram kārtām viņiem praktiski viss sastāvs izņemot divi spēlētāji ir vietējie. Alpu līga, Austrijas līga un viņi spēlē labā līmenī. Es redzēju, Katarai tas baigi nepalīdzēja. Tas nav tā kā Katarai, bet tas ir tā ir okay līga, ja, kur tu var spēlēt labas minūtes labā jaunā vecumā. Un viņiem, nu tas bonus ir tāds, ka viņiem ir bijusi treniņa nometne, tā ka bija izlaša pārtraukums jau viens. Viņiem tagad vēl viena treniņa nometne, normāli. Mums arī bija, bet mums daudz spēlētāji Kanādā. Tas ir viņa bonus. Bez maz vai tu gribētu turēt īšu, lai Austrija tiek ceturtajā finālā? Nē, es gribu turēt īšu, lai Latvija tiek ceturtajā finālā, jo ne, pat ja Austrija tiks tālāk. Zini, ko mēs tur varam dabūt pretī? Nu jā, labi, Vācija, Čehija, Kanāda jau nedabūs man Zviedrija, bet nu, Vācija, Čehija arī nav nekāda dieva dāvana, ja viņi tur pēkšņi izkrīt ārā, vai ne? Pāragri spriest, sagaidīsim sastāvs, redzēsim, kā tas viss turpināsies, bet izlašu sagatavošanās pasākumi notiek diezgan drīz. Nu, lūk, gatavojamies U20 čempionātam. O, jā. Jau pavisam drīz. 26. Skatīsimies. Un ar to, kā spēļu laika ir labāk. 11. Vakarā un 6. Vakarā ir spēles. Nu, reāli izcili. Latvijas līdzutēns būs fancy. Pirmās divas bija 11. Pēc tam bija 6. Vakarā, un tad jau 4. Finālā tur jāskatās, cikos tās spēles sākās. Jo iepriekšējais čempionāts tādā ziņā spēles ar Zviedriju bija tikai... Nu, jā, tā bija kur, tikai... Tādā. Kur, yes, šito hokeju es sagaidīju, šito es skatīšos. 11. Arī, zin kā, starp Ziemassvētkiem un jauno gadu var sagaidīt. Nu, tas brīvāki laiki. Pēc trešā power napiņa. tur tas dienas ritms vispār ir citādāk. Tur bišķiņ saslēd, jā. Tur bišķiņ tas dienas ritms saslēd. Es atceros vienu gadu, es baigi iegrimu tieši Ziemassvētku pauzē Nacionālajā basketbola asociācijā. Un es palielumu skatījos visas spēles. Nu, ne visas spēles, bet kādas divas spēles naktī noskatījos un gulēju pa dienām. Pagad Ziemassvētkos, kurā 25. Spēlēs NBA? Jā, 25. Viņiem ir Christmas Day. Tas man patīk, tas tāda ir laba tradīcija. Šogad NFL iekrīt arī. Izņemot to, ja tu esi pats spēlētājs. Tas droši vien diezgan bēdīgi. Bet Anglijiem futbolā arī tieks Premier League. Boxing Day, jā. Pagad Boxing Day ir kurā datumā? 26. 26. Diena pēc Ziemassvētkiem, kad ir otrais Black Fridays. Viss ir turnā preces un viss ir crazy. Tagad tu arī ir baigies kidoni. Man tas sanāca pāris veikalos ieslīdēt. Diezgan liels kidoni ir. Tad pārbaudīt, ka cena kāda bijusi iepriekš. Jā. Eiropas likums. Vienai precēji, kur es zināju, kur pagājuši mēnesi bija, maksāja 85, viņi maksāja 35 tagad. Tas bija tā. Tas bija advents kalendārs. Nē, tas nebija advents kalendārs. Jā, tagad ir... Es gaisu advents kalendārs. Es tiešām gaidu, ka tu sagādās advents kalendārs. Ceru, ka nākam nedēļa. Tā ka šī epizode... Tavs advents kalendārs, tomēr, kur tavs advents kalendārs. Jūs esat foršākie džēki mīlu, tāpēc es jums dodu. Vēl viens shoutout gribu pateikt cilvēkam, kas man privāti uzrakstīja, vai mans kods Sexy Gromals vēl joprojām strādā 10% atlaidi, jebkam Sexy stēlu veikalā. Jā, viņi vēl strādā ar 10% atlaidi ar kods Sexy Gromals. Hashtags. Es Lidl pusotra gada laikā neesmu šeit tik daudz pieminējis, cik tu Sexy stēlu divu nedēļu laikā. Ew, bet... Šitā mērā neuzbudināšu šobrīd. Nē, vienkārši ļoti labs veikals. Labām dāvanām Ziemassvētkos. Otrai pusītei. Jū.
Jūs esat pieņemts arī, redzot, Žigājo storiju, saprotu, arī, ja nav otra pusī, tad var kaut ko vienkārši sev atrast. Var, var, ne? Noteikti jā. Var. Jā, jā, jā. Žigājos malac, aizmirš kāzi jubilei, ja nesamaloji. Nevar jau zināt. Nu, viņš tā bija ierakstījis, varbūt tas bija, zin kā, lai, wow, paskatīties, kā tas baigies mačo īsti. Un redziet, jā, jā, un tad es iPhone nopirku. Jā, tas fiksel. Tur kā kampaņa. Cilvēks, štancē katru dienu raidījumu starp citu futbolē. Nu, jā, sākoja, tad, kā? Tad, nu, protams, gušiņš vai ne īstā vieta, kur iet un vērsties BCF sports kanālā. Kur sakot līdz pasaules kausa futbola aktualitātēm. Viņa tajā otrā pusē šitam stadionam. iPhone var iecelt. Viņi sēž tajā otrā pusē šajā stadionā un daži to raidījumu. Pagriežu otrā. Pagriežu viņa aizmuguras, sienas ir. Jā. Starp citu klausies, vēl viens storylines. Sorry, es tev sasmērēju doņu par tikko piedalību. Oj! Tā es sūtīšu. Prāvnieku trešais krakls, kas viņam ir. Nu, come on. Atceries iepriekš teica, ka Lozanā ir viens vārdsargs, Rivars Pudenovs. Mm-hmm. Viņam citu vārdsargu nav. Jā. Es ātri atgādināšu to pie Stefana statistiku, lai tu atceries viņu situāciju. Viņam tagad 87,2%, kas jau ir labi, pateicoties pēdējai spēlē. Globāli tas joprojām nav labi. Jā, bet tas ir labi. Viņš nospēlēs vienu pilnu spēli šo sezonu. Viņam ir ļoti sūdīga sezona, kaži vēsturiski sūdīgākā sezona. Un viņu vārtos nelik, tāpēc, ka viņš ir diezgan sūdīgs šo sezonu. Viņam nu, kaut kas neiet. Nu, viņam ne, nu, iet rīpas vārtos. 3-8 gadi, un viņam baigi kaut kā nelīmējās. Viņš ir leģenda viss kārtībā. Hino Fredi Andersen. Tad vēl trešais vārds, kas arī bija iesaistīts, un tas arī izrādās neko neķer. Un tad viss bija dzīve ar Puninovu. Un pagājušo nedēļu notika tieši tas, ko droši viņi negribēja redzēt. Ivars nepabeidz spēli. Uz spēlē viņš pacēja roku, sorry, man tur cirksnis vai kaut kas tāds izskatījās. Tu redzēji, kā izskatās soliņš tajā brīdī. Visiem tās. Nu, tāpēc, ka viņa zināja, no, ka viņa saprot, viņš situācija. Vienā periodā 5 rips arī bija ielaicis iepriekš vienā no spēlēm. Viņa saprot, ka šitas te... Kāt! Nē, un tagad... Bet nebija tik traki, vai ne taču? Viņš nospēlēja uz 0 līdz 13 metienī. Urē! Bet veicīt, tie, kas skatījās, sapratīs, kā... par ko es runāju, bet tās kustības bija paniskas. 38 gadu vecumā, man liekas, es pirmo reizi redzēju vārdsargu ar tiešām tādām panikas pazīmēm, ka viņš ienās vārdus, viņš vienkārši nejuta spēli. Un sākās viss ar to, ka, o, forši ļoti labi, ka tagad mums ir vēl viens vārdsargs, cerēsim, ka viņš labi iespēlēsies. Palīdzēsim viņam. Uztaisīsim 2 minūšu noraidījumu uzbrukuma zonā un uzspēlēsim drusciņu aizsardzībā. Konča vienkārši super, viņi varēja sačakrēt visu to spēli, labi, viņi beigās kaut kā izmocīja to maču, bet izsādi citādi. Lozanē ir ārkārtīgs problēmas. Ja viņam jau uzbrucē ir pa daudz ārzemnieku un viņi domāja, varbūt piesaistīt ārzemnieku vārdsargu, tad viņiem to jādara tagad ir. Tāpēc, ka es neticu, ka Stefans pēkšņi, ja tu visu sezonu mokies, es nezinu, kā viņš var izlīst pēkšņi ārā, lai atrastu, ka pēc viņam negāja spēle un pēc viņam viņa aizies. Okay, viņš ar spēles izskatījās drusiņi labāk pēc tam. Protams, tā panika pārgāja pēc pirmā perioda, ko viņš nospēlēts, bija otrajā periodā. Bet pēc tam bija izvilka līdz galam. Cik Iveram tas savienojums? Nav vēl joprojām nekas precizēts. Viņiem labā lieta tā, ka viņiem tagad tikai ir spēle. Es negribu samalauties, bet viena spēle tagad būs... decembri, pašā sākumā. Man liekas, pat šodien vai rīt, piekdienā. Un tad viņiem ir pauze līdz 9. decembrim. Tur tāds kalendārs sakrīt. Okay. Pārējās komandas spēlē viņiem pauze iekrīt. Reāli labi, ka tā ir sanācis. Jo citādāk tur viņi jau tā ar savu diezgan bēdīgo sezonu, ko viņi nevar salīmēt kopā, varētu diezgan smagi apstāties. Bet neko tagad viss jau ar jauno treneru labas pazīmes parādās un spēle sāk uzlaboties, ir īpaši aizsardzībā un nedaudz arī disciplīnā, jo viņi joprojām ir absolūtie līderi noraidījumus. Ja tu skaties Lozanas spēli, tad tu zini, 5-6 noraidījumu spēlē, tas tā ir norma. Lozanai vienai komandai, tas tā ir norma tā nospēlēt. Un uzbrukuma zonā stabili trim ir jābūt noraidījumiem. Citādi tā nav hokeja spēle bijusi. Nu tā lūk, tas par Lozanu. Bet starp citu, jā, šautāt viņš uzreiz Lapinskim. Mēs pagājušajā mēnesī viņam atdevām vispār balvu vai neadevām. Kā vienam no top špiļakiem. Nu, mēs top špiļakam Guņam Skorcovam. Guņam Skorcovam iedevām, jā. Ko tu tur dāri? Sīrijas ierunājās. Sīrijas viņa man. Bet viņš visu šo laiku noturējas pirmajā mājā. Viņš nereiz nav izņemts ārā. Viņš
vēl piespēlīt atdevu pēdējā spēlē. Mums latviešu labākie leģionāri mēnesī bija one and done pasākums, vai mēs esam sakārtojuši arī novembri? Sakot, es datumiem nesaslēdzu. Es nākamu nedēļu satiksīšu novembri. Es kaut kā baigi. Man bija ļoti smags nedēļas sākums, daudz darba, un es baigi nepaņēmu. Jā, Toms rūkāja visu nedēļu sākumu katru dienu. Jā. Īsu laiku rūkāja. Jā, tā kā jā, vēl viens jaunums Smons ir stabili pamatsastāvā ticis apakaļ Ženēvā kopā ar Smirnovu. Viņam divi tur spēlē, un nu, jā, ķēniņš arī cīnās. Pret soda minūtēm komandā baigi grūti ņem iet pēdējās spēlēs, katrā pa divītim nopelni. Teorētiski Zemgale ir iekārtojusies mājās. Uz kādu laiku, jā. Astoņu spēļu mājas sērija, vai ne? Un viņi starp citu Kieko Vānta apspēlē. Wow! Tas bija daudz. Tas es atzīšos pēc tā, kā tu man stāstīji. Es negaidīju. Es negaidīju. Es gaidīju, ka viņi tur normāli ar 1-6 un 1-5 zaudēs tās spēles. Pirmo spēli viņi vinēja, viņiem bija super aizsardzība. Un, nu, viņi... Labi, metiem bija daudz, 4, bet nebija... Bet nē, tas tā kā nozīmē, no jā, to, jau, tev metiem kvalitāte arī. Metiem bija spēcīgi, bet viņi bija tieši metiem, un tad Vītols izdarīja savu darbu. Vītols nospēlēja ļoti labi. Otrajā spēlē Vītols nenospēlēja labi. Diezgan ātri viņi nonāca iedzinies, bet tad īstenībā tas... Raksturs man patika, ka viens tas, ka Bernhards iedeva pa muti vienam, nu tā konkrēti, un varēja redzēt, ka Čalis, viņš vinnēs to kautiņu. Nu, tur jau pirmajām sekundēm bija skaidrs, tur pretī nebija nekāds maziņas, tur bija tās normālas skapītes. Bernhards dabūja noraidījumu līdz beigām, vēl 5 minūšu noraidījumu, likās, oh, forši, ka izkāpās, bet īstenībā baigais zaudējums. Otru Džeku nenoraidīja līdz spēles beigām, tāpēc, ka viņš tā kā nu, nebija inicētājs. Es nezinu, kā viņi beigās noformulēja to, bet viņam neiedeva. Un, viņi pēc tam atspēlējās uz 4-6 to spēli. Viņi bija 1-6, man liekas, es negribu samalīdzt, mums 1-6 vai 2-5 bija kaut kādā brīdī. Bet viņi atspēlējās 4-6 un īstenībā beigās viņi bija hokeja spēlē, ka viņi varēja mēģināt izlīdzināt. Bija ļoti labs hokejs un es esmu pārsteigts, kā Kābols ir uzbrukumu uzkačājis diezgan strauji no tā, cik viņš bija neefektīvs sezonas sākumā. Kad Zemgalietē tagad nākamās spēles? Tagad ir piekdien, sestdien. Ar IPK arī, nu, ja tā kā ar Vantu spēlēs, tad noteikti pa zobam komanda. Tā kā tur jāpaņem mājās beidzot vēl kādu punktiņu vairāk. Tā, es labprāt iet pie Facebook jautājumiem. Ja nav iebildumi, jo Facebook jautājumi tiešām bija daudz un laiks... Sekundes kārtas vietā iet uz priekšu, nekad wow, nestāv uz vietas, ka baigi dīvaini, vai ne? Labi, ķeramies klāt Facebook jautājumiem. Laiku pa laikam mēs tā izdarām. Mēs Facebook mūsu grupiņā, tie, kas vēl tur nav pievienojušies, iesaku jums to izdarīt. Tur jau divas pakas cilvēki. Tur ir vairāk kā 2000 cilvēki. Komūniņauk, viss notiek. Laiku pa laikam mēs uzdodam tur jautājumus un raidījumā izejam tiem cauri un meklējam atbildes, uz kuriem varam atbildēt. Lauris pirmais ierakstīja. Lauris jautā, kad Balcers būs atpakaļ? Jei, bog, nezinu. Vai piedod, es nevaru cikārši izlasīt sportcentrā vienu virsrakstu, un es tagad vienkārši, labi, tu zini, bet lai Rihards pamēģina atbildēt. Nu, es domāju, ka viņš varēs atbildēt. Viņš varēs, jā. Mātes kuģis apciemos Jelgavas dumpinietis. Nu, tad viņš uzreiz ir skaidrs, kurš ir virsraksta autors, vai ne? Nav? Mātes kuģis apciemos Jelgavas dumpinietis. Man liekas, tas ir labākais, ko es dzirdēju pēdējo nedēļu laikā stabili. Sporta centrs. Jā, sporta centrā tāds virsraksts. Labi, numur viens par sporta veidu izdomā. Nu, te, nu, paga, nu kā? Tiešām? Ne, labi, es nezinu. Man tas varbūt tikai tā liekas. Uzreiz ir pilnīgi. Nu, bet tu redzēji bildi uzreiz. Tur nē, ne tikai par sporta veidu, bet par to, kas ir tikai viens cilvēks, kurš raksta tādu veidu virsrakstu. Nu, es tur nestrādāju. Acīm redzot arī nepatērē un neizlasi, kurš ir raksta autors. Nē. Tas ir par basketbolu. Par sieviešu basketbolu. Pullman, Latvijas sieviešu basketbola līgā. Māris Noviks. Kāpēc, kas tur sanā, kas tur spēlē? Es tā, man es nesapratu. Man patīk. Dumpinieties! Bāc vienkārši. Tā. Es esmu apjuts. Kā tik daudzos līmeņos. Es zinu, ir cilvēkam nepatīk, bet man ļoti patīk Māra virsraksti. Nē, nē, viņi ir ļoti labi. Jā. Bet sporta veids un vispārējais esmu... Es esmu out no šitās. Tas ir basketbols, Rihards. Es saprotu. Pagas, stop, šitas ir komandas nosaukums. Labi, ir Jelgava, BJSS. Okay. Bērnu jaunatnes sporta skola, jā. Okay. Jā. Valmiera, Glass, Vidzemes augstskola, Bertāna, Valmieras basketbola skola komanda. Jā, jā, jā. Tā ir. Tu kā, nu, tā viņi uz krāpu negribu uzrakstīt. Tā, es ceru, ka viņi spēlēs par medaļām Latvijas čempionātā, un tev titrā būs jāraksta ziņās. Valmiera, Glass, Valmieras augstskola, Bertāna, Valmieras basketbola skola. Šodien pie medaļām tika Valmiera, Glass, Vidzemes augstskola, Bertāna, Valmieras basketbola skolas komanda. Paldies, man laika ziņas ir. Laika beidzies, laika ziņas aiziet. Nu, kaut kā tā, nu. Bet viņam tik stilīgi nomins tā Malmieros. Viņš kaut Spānija tur brauc, tās jaunās.
tur divas nedēļas patusēties, vai cik, nu, nedēļa. Gaļā. Trenēties, nevis patusēties, Richard. Nu, cik es esmu redzējis vlodziņus? Ir vlodziņi? Ir vlodziņi. Tur spēles un treniņi baigi maz izstās. Ok, ok. Ok, turpina. Es vienkārši mēs neatbildējām uz jautājumu, kad Balcerts būs atpakaļ. Es nezinu. Nu, nebūs. Kad būs vesels. Nu, ko, līdz 9. Decembris ir ātrākais, kad varbūt. Ātrāk nevaram gaidīt. Daniels jautā, kāda iespēja līdz šim no pasaules kausa futbolā? Boikots. Tu tiešām turpini boikotēt? Es esmu vienu spēli redzējis, bet tas nebija pie manīm, tas gāja fonā. Tas nav boikots, Richard. Tas nav boikots. Ja tu esi redzējis vienu spēli. Bet es neko neteicu par to internetā. Boikots. Tas uzreiz legit. Messi pret Meksikas redzēju. Messi. Tā, pagaidi, man jāatrezē. Es pat nezinu, kā maniem varoņiem iet. Varoņi šodien pabeigs. Es tā par sports, ko es gan diezgan daudz sakoju līdzi. Es padalīšos ar stāstu. Mēs daudz dalāmies ar labajiem stāstiem. Bet mēs ar Tomu un Jāni Pakalnu. Mums bija, nezinu, nosauksim, team buildings. Es mūsu vadībai ļoti uztaigi saku, ka es gribu iesniegt čeku un saņemt kompensāciju par to. Jo nu, mēs satikāmies, lai darba kvalitāte celtu TV3 ziņā, vai ne? Jā. Mēs futbolu gājām skatīties kopā. Portugāles un Urugvajas futbola maču. Un mēs izvēlējāmies Akropolē Olīrijas sporta bāru. Mm-hmm. Un pēc pirmā puslaika mums met ārā. Un zini, kas bija? Nu, mums īsti nemet ārā, mums vienkārši pateica, ka viss slēdzams ciet. Sliktākais tie visā bija tas, ka puslaiks beidzās, viņi pārslēdza proms citu kanālu. Un tas, domā, kas ir gala? Nu, okay, labi, viņi negrib LTV. Paskatīsimies Itālijas okay, basketbolu. Pasēdēsim, pagaidīsim. Tagad tā kā puslaika pārtraukums ir beidzies, tā jums jāiet projām ir. Mēs pat paspēt nekur vairs nevaram. Un ķengaragā nav tā, ka toču es zinu, kur aiziet paskatīties futbolu. Bez maksas. Jā. Jā, bet tas īsais ir, man liekas, tu nevar, kā tu varbūt sporta bārs pasaules kausa futbolā laikā, ja tu neļauj noskatīties līdz spēles. Labi, es saprotu, bija tiešām maz cilvēku. Tas bija pirmdienas vakars un bija maz cilvēku. Droši vien rentabli nebija. Tas elektrības. Nu, slēdz, ja gaismas ārā atstāt vienu televizoru. Jā. Bet, nu, mēs jau tur bijām, tur tā sistēma sarežģītā ir, mēs jau tur mēģinājām. Jā, tur sistēma tā kopēja ir sarežģīta, bet nu, tas tā nebija smuki. Bet gods, kam gods meitenē, mums atļāva tumsiņā pēc tam noskatīties līdz galam futbolu un teica, ka nākamās spēles varēs līdz galam skatīties. Vai es tur atgriezīšos pasaules kausa laikā? Droši vien, ka nē. Nebija patīk. Nu, jā, vienkārši nav patīk. Es aizbūt. Es ar čomiem aizēju futenu pasīties. Man... Čitā tē uzmetienas, baigi skarbi bija. Jā. Tas ir pagaidām mans piltākais iespējas no pasaules kausa futbolā. Jā, es alus ne tikai Katarā nav, bet alus arī man nebija uz otro puslaiku. Tas bija tu sajūti man boikotu iniciatīvu. Viņa organizēts boikots. Jā. Viss. Piespiedu boikots. Viss. Uzspiešana. Turpināt. Lai tu sajūti, kā ir, ka ierobežo tavu brīvību. Tagad sajūti, ka tiek ierobežot visi Kristapa Porziņa pretinieki, ka viņš plosās, ne? Un Artis jautāvē Porziņam šo sezonu ir iespēja kļūt par All-Star. Vienmēr. Viņš vienmēr bijis All-Star, viņš nekad nav bijis All-Star. Ai, ir jābalso? Vēl nav. Bet droši vien būs. Bet viņš vienmēr bijis All-Star. Es tiešām šito es gribu piefiksēt, šitam es gribu sagatavoties bišķi labāks nākamā epizoda, pastīties, kas ir tie pretinieki, jo, nu, stati ir, good komanda, 9. vieta, nu tā. Aptuveni, bet ir viena lieta, ko es gribu pateikt par pasaules kausu labu. Viņu... Iet uz beigām? Arī. Bet viņu miksētās realitātes risinājums, ka tu esi stadionā. Esat redzējuši? Nē. Kroči, viņiem ir apstu, viņu ieslēdz iekšā, viņš noskanē to fildu. Izskatās, ka tu riktīgi boikotē to pasākumu. Nu, es tik to kā redzēju, un tad man vajadzēja palasīt par to tehnoloģiju vairāk. Nu, jā. Un viņš tā kā noskanē, nu, realitāte, viņš sako, kur tie spēlētāji reāli ir, un tu ziņiem var uzklišņāt, viņš sako līdzi, un tu rādi viņam datus to, un kur bumbi iet, un tu reāli var skatīties ekrānā. Tā kā, nu, reāli tev jāpieslēdz pults, un tu viņus var kontrolēt uz spēlētājus. Tas ir labi. Tā ir tehnoloģija, ko vajadzētu dziņāk papētīt. Jā, bet par Porziņu, man gribas teikt jā, bet jāpastās, kas vēl aizvada labi. Es vienmēr teicu, viņš vienmēr ir bijis All-Star. Nē, nu, once an All-Star, always an All-Star, tipa, jā. Yep. Viņš nav piedalījies nevienā zvaigžņu spēlē, bet viņam arī, nu tā nē, piesakot, viņš... saka, Kristaps Porziņš, All-Star Kristaps Porziņš, jo viņš vienreiz bija tā kā sastāvā, viņš vienkārši guva savainojumu un spēlē nepiedalījās. Jep. Tāpēc, nu, jā, bet nu, tu saprati jautājumu, tas bija par šogad. Jā. Jānis raksta, vai kāds Latvijas hokeja izlases aizsargs, šitais jautājums Richardam. Vai kāds Latvijas hokeja izlases aizsargs, neskaitot Kārlis Krāstiņš ir guvis pasaules čempionātā hat-triku, arī B un C divīzijās. Richard? Zinu. Es arī nezinu. Tom, tu no galva zini? Kāpēc man liekas, ka Laviņš kaut ko tādu ir izdarījis, bet varbūt tiešām rūpīgi kļūdos šobrīd. Iespējams. Smāk droši vien kļūdos.
Dziļi hokejā, Viktorīns otrā sezona. Es tiešām nezinu. Dainis jautājumu. BCF līgā paņemiet tālāks notikums, nevis vakarā jau tiek slēgta anketa, nu nevar paspēt. Mēs mēģinām, mēs patiešām mēģinām. Šoreiz mums tā ir, mēs tikai svētdienas vakars sāksies. Bet dažreiz ir no tāds pasākums, kad jā. Nē, šitais ir ātrāk. Šitais ir, kas ir trešais, tā ir sestdiena. Sestdiena? Tā ir sestdiena. Es uz diezgan pārliecināts, ka tā ir sestdiena. Bet sestdienas vakars vismaz? Sestdienas valsts vakars, jā. Nu, mēs patiešām mēģinām. Nē, dzen zirgus. Nav sestdiena? Pagaidi. Ā, nu labi, viņš būs ielikt svētdienā vienos naktī. 8 vakarā sestdiena, jā, jā, jā. Jā, jā, jā. Ā, mēs patiešām, mēs saprotam, ka ir bijis līdz šim, kad ir pasākuma ātri īpaši, ja Rihards epizodi neieliek sekundi pēc ieraksta beigām. Un tas diezgan atlūk. Darbi vai skola, un tad tā epizoda, tu skaties kaut kādu dienu, nu, teiksim, nākamajā dienā, tad varbūt... Nu, vienmēr ir, nu, pēc ieraksta nākamajā rītā vēlākais ir bijis. Jo, jo, jo. Tagad šogad aplaudiem nav tāds kavēšanās. Jā, jā. Bet, jā, šodien, man liekas, mums tie notikumi tiešām ir vēlāk sestdienas vakarā. Mēs pēc to piedomājam. Mēs, jā, mēs to tagad, jā, mēģinām piedomāt, bet paldies, Daini, ka to arī norādīju, un, jā, ka tas mēs saprotam. Ok, Jānis, raksta. Vai būs vēl kāds rewatchable ieraksts? Tas nav hokeja, bet kas nav hokeja, bet ieteikt, piemēram, Latvijas-Turcijas atlases uz Eiropas čempionātu uzvaru spēli. Vai arī Latvija-Lietuva basketbolā, kur Kambali iznāca boksa cīņā. Es laikam gribētu, nē, to spēli, nē, es gribētu Latvija-Lietuva basketbolu no 2001. Gada Eiropas kad čempionāta. Kad Bagātskis meta. Kad Bagīs, kad visi meta, kur tam mēs lejuši 26 izvazājām. Un pēc tam, man liekas, uz smāgām paģerām Džeki no Dienvidslāvijas pa kaut kādu 40 katrāvās. Bet tā ir spēle, ko es gribētu no citiem sporta veidiem. Jums ir tāds, ko no citiem sporta veidiem gribētu? Tu Latvijas-Turcijas futbola spēle, protams, jā. Latvijas nu, laikam, jā, Latvijas sportā. Spēle, nezinu, notikumu, kad biatlona sacensība varbūt. Man no Latvijas notikumiem baigi nav. Soļošana. Mēdāji. Kā padējās mēdāji paņēma? Es varētu tikai skatīties, nezinu, Formula 1 vecās posmas kaut kādas ar vecajiem grandiem. Jā. Es tad labāk to Latviju-Lietuvu basketbolu. Nē, es labāk to. Tas neču. Tas tev tā nebūtu, jā. Bet arī tā internetu. Nē, man būtu. Nē, tos vecos mūsu nē, man gribētos arī to redzēt īstenībā, jo nu, spēle pilnīgi savādāk notiek un drusu savādāk. Rekvien, tos nestīsies, mēs ar tehniķi varētu atrast to ierakstu. Tagad vai nekad gadu noskatīties. Nu, bet tā ir tā spēle, ko es teicu par... Tā ir tā spēle, ko es teicu Lietuvu pa vienu punktu izcēlu. Nē, bet tā jau bija pārbaudes spēle. Pārbaudes spēles vispār. Nu, tas no, bet tā bija emocionāla spēle. Varētu ASK Rīgas kaut kādu veco spēle. Pirmo uzvaru. Kertis un Miliģa Dankiem. Nē, nē, Maira Čatman Ventspils. Ko? Nē, man liekas, ka ASK Rīgas pirmā spēle kā tāda bija Baltijas līgā, ka viņi uzvarēja viņas tad vēl Lietuvas rītas komandu. Kad, nu, nelikās, kad ASK ir tik laba. Tas bija baigais wow, notikums, un tur bija kāda 300 cilvēku maksimums arēnā. Tā, labējiem tālāk. Richards. Indraša Finta gola kontekstā. Kur ir top 3 tehniskākie spēlētāji Latvijas hokeja vēsturē? Laurim ir variants uzreiz. Helmuts, Balders un Hatuļevs vēl klāt. Zinā par tiem Fintiem. Skonto pret Miličiču to spēli. Hemofarma to, ko man sauc. Jā, es aizmiršu vienkārši tāds, bet es gribu mēģināt atcerēties, bet to jā. Bet viņš kaut ko izvilk. Tas bija vēl... Biedriņš pret Miličiču. Miličič pirms drafta. Mhm. Bet Biedriņš vēl bija 2 gadu līdz draftam. Biedriņš tur vēl īsti nebija jāpareiz. Jā. Zin, kā ar tehniskākiem spēlētājiem jautājums, kā tu skaties fintus uztaisīt, kas ir tāds gols iemetuši. Nu, zin, kā tas... Nu, Richards jautā induļu kontekstā. Nu, tas ir viens konkrēts fints. Tādu fintu goli mums jau baigi izlasē nav bijuši, ja mēs tā skatāmies. Es nezinu, vai tas tā skaidītos, es teiktu, nu, Kerč. Nu, Kerč, jā, lūk, tas ir tāds, nu, ar tam savam pauzīm, un tas, nu, finti, jā, jā, jā. Tā no tehniskākiem patiesībā, nu, pats Beļauskis, nu. Nu, Beļauskis, protams, ar saviem pagriezieniem vispārē, bet tas pats Ņižavīs, viņš ir nenormāli tehniski spēlēs. Sāška nenormāli tehniski. Lauris Dārziņš ir nenormāli tehniski spēlētājs, ja mēs tā skatāmies. Šādas golus, teiksim, tagad es atceros, ka Dārta Sābols redzēja šo golu, kā iemeta otro reizi, tas bija pirmo reizi KHL-ā Sanfordam. Nu, Artis jau šitās viņam nepatīk lietas.
Viņš tikai tur kratīja galvu un domāja, bļēns, tāpat tas sīkais izdomāja, šo izdarīt. Bet Ripu vārtos taču bija. Ripu vārtos bija, jā. Nu, tā bija iespēja. Tā pirmā reize, kad viņš jaunatnes hokeja līgā ēmē, nu, tur tas vārtsaks vienkārši nesaprat, ko viņš dara. Nu, tas vārtsaks iesēdās vārtos dziļi pa vidu šitā, atstāja plecu vaļā. Viņš nekad tā neiemedīs. Čik, ātri, viņš loja cimdu pakāst. Bet tā no tehniskākajiem, jā, nu tie ir tie tehniskākie džeki, kas mums patiesībā, ja mēs to pēdējo laiku, ja mēs līdz tiem 90. Gada beigām skatāmies, nejā, tev nosauktie Beļauskas, protams, Kerč. Tie ir tie tehniskākie džeki. Māris raksta arī Indraš kārtējais Michigans metiens, ko domājot par to. Dinamo 19-0 pret Dinaburgu OHL čempionāta līmenis. Un kādas tagad prognozes par futbolu? Nu, Indriešu gals, nu, bija riktīgi, kaut man tiešām, man tas sasildīja sirsniņu, man arī, un man liekas, ka cilvēkiem vispār tas ļoti patika un sasildīja sirsniņu, jo es viņu 900 sekundēs no rīta rādīju, un es viņu rādīju jau tā kā pēc ziņām, nākot nos no tiem trīs televizoriem pie galda, tā kā vēl paskatāmies, man pēdējā ziņa bija par Girgensonu, es teicu, paskatāmies vēl Eiropā, vesel virk no mūsējiem spēlē, bet īpaši šorīt gribas izcelt Indrešu, paskatāmies kādu golu, viņam pirmais gols sezonā, paskatāmies kādu iemet, un gan Andrejs Mēters, gan Komarovska tā vienlaicīgi, wow! Tas uzreiz tā, ok, cilvēki šito novērtē. Cilvēki man arī prieks, kad Facebook grupiņā tiek ielikts iekšā. Jā, šis forši. Savādāk Rihards to golu nebūtu redzējis. Nē, no, es 900 sekundēs viņu redzēju. Okay. Bet pēc tam vēlreiz atskatīties Facebook grupiņā, tas ir... Vai es no rīta pirms ziņām būtu ievēru to golu, tā kā iedomājies paskatīties, kāds ir Indreša pirmais gols sezonā, ja viņš nebūtu Facebook grupiņā? Makanē. Tāpēc jūs tikai liekat iekšā. Labi, par 19-0 Dinamo uzvaru par Dinaburgu, OHL čempionāta līmeni. Nu, tur bērni spēlē. Nu, tur spēlē 16-gadīgi. Un otrā pusē tādi, kuriem nemaksā. Un tas man liekas, nu, vēl vairāk tā liekas, kā 19-0 vienmēr. Tev ir jēriņš pret izsalkušu vilku. Izbadējušos. Tiešām izbadējušos. Kurš vēl var kustēties, viņš vēl nemirst no bada. Bet viņam gribas ēst. Bet tu, es vienkārši pagaidās ātri atveršu vaļā, kur OHL, viņam, es neesmu pat nekur, redzēja pārtrūk arī Latvijas Jā. Hokeja līgas sēri. Čičiks pēc dzimšanas dienas tomēr nevinē. Bet vai nav sēski, nevarēja, zini, Čičikam dzimšanas dienas uzdāvināt. Kāpēc Čičiks mūsu dzimšanas dienas neuzaicināja? Uf, mēs tikai vienreiz jums podcastu esam uzaicinājuši. Viens aicinājums uz podcastu, viens aicinājums. Labi, aicinājums labi, pret aicinājumu, ats pret ats. Bet skaties, 19-0 tā dinamika tajā spēlē, kad tu ielē 10 gols periodā, trešais periods 17 sekundi, 48 sekundi, un tad gandrīz 4 minūtes bez gola. Vai Latvijas čempionātā hokejā nevajag ieviest, pieņemsim tādu kā žēlsirdības likumu? Ja ir 10-0 rezultāts, pārtrausim spēli. Nu, nē. Ja tu atnāc, tad tu līdz galam spēlē, pats vainīgs. Nu, iedomājies basītī, tu esi jau ielis kaut kādu plus 6, un tu baigi gribas pārtraukt spēlēt, kad tu esi minus 6, vai kad tu esi plus 6. Cilvēks statistiku krāja. Nē, es tikai izmetu idejas. Nē, nu, zin kā, protams, tu skumji, un kad tu redzi pēc spēles Ginsmeja 4, ieliek un 2 vēl atdot piespēles, un tās... Ginča, paga Ginča kaut kur nozliet. Andžei, Doks. Jā, uz Franciju aizbrauc. Bet, par līgumi. Ok, pabeidzam tad par līgumiem. Nē, bet zin kā, nu, Dinaburga vienīgā komanda, kas tik ļoti krīt ārās pār. Tad tā nākamā grupiņa HS Rīga, Prizma, Elektrēni, Viļņa un Kauņa, viņiem jau tur jautri savā starpā. Viņi tā kā makājās. Tur visi forši. Tā kā lielie duži spēlē, tad ir grūtāk. Bet visā citādi, lai jau spēlē šitā. Nu, Dinaburgai gan vajag kaut ko drusiņu. Par līgumiem. Es saku, Arturs Kalnīts kārtējo reizi parādījis basītī, ka viņš ir meistars. Andžejs Pasešņiks dabūjis jaunu darba vietu. O, kur viņš ir? Metropolitans komandā. Zini, kas vēl ir Metropolitans komandā? Viktors Vembanjama. Tā kā Andžejs spēles tagad. Nu, vairāk. Vai skatīsies vairāk? Līga pasā pirmām kārtām NBA varēs redzēt visas Francijas čempionātās spēles. Vienmēr, cik skautu brauc uz Vembanjamas spēlēm, cik vispār pievēršu uzmanību Vembanjamas spēlēm. Andžejs Pasešņiks varētu kļūt par pirmo basketbolistu, kur nodraftēja divas reizes. Vienmēr, principā, Andžejs, nepaņemot to reizi, to, nu kā, ja viņi tev nodraftēja NBA pirmajā kārtā, tev ir obligāti, tu, nu tā kā, tev ir papīrs, kur tev darba devējs dot, ņem un parakst. Andžejs neparakstīja to papīru. Viņš, principā, mēs rēķinājām, nu, to var droši vien atrast, mēs no zilu gaisa ar Šēnu un Jonānu runājām, ka kaut kā 4 līdz 5 miljonu atstājas galda. Bet tagad atsitīs ar uzviju. Man liekas, klausies. Es saku, šis ir ļoti labs lēmums. Klausies, bet Metropolitans komandā. Vembanjama, jā. Cik viņš pasažīgi vienlaicīgi būs laukumā?
Cik bieži? Grūti pateikt. Zin kā, Viktors jau tur spēlē daudz, un viņiem vienkārši savainojās. Viņiem vajadzēja centra pozīcijā spēlētāji, viņiem savainojās. Mm-hmm. Paskatolis. Šodā garākais spēlētājs iet pa pointu. Vembanjama? Vembanjama tur darīt visu, ko grib. Ja kuru pozīciju viņam devies, jā. Visi lielam, jā, viņš ir. Treners, skaties, iesnesis. Tagad stāsts ir tāds. Ātri dabū draugos, jā, Vembanjama un Andžeji. Čik, čik, un tad tie, kas nodraftēs Vembanjama, srāzu līgumu uzreiz pasišķikam, brauciet kopā, brāļi, man, minerāli. Man, vēl bija, man ir vēl otra teorija. Nu, Andžejs pēdējā laikā to basketbolu, nu būsim atklāt. Man Andžejs patīk kā cilvēks, viņš ir ideāls, viņš vienmēr pienāk klāt, sasveicinās, ir pieklājības frāzes, mēs, nu tā, kā iet, kas jauns un tā tālāk. Man kā cilvēks ļoti patīk Andžejs Pasišņiks. Bet viņš basketbolu ir diezgan maz spēlējis pēdējo gadu laikā. Nu tā. Viņš pagājušajā gadu ļoti labi pabeidza Seviļā, atceries, nu sezonu. Un pat tagad, kad bija izlasē jāspēl, viņš norāva vīrusu. Un pat tas viņš norāva vīrusu. Nu, vienkārši gribas teikt, vienkārši kaut kad nesiet. Nu ir kad nesiet, vai ne? Varbūt jāmēģina tikt Membanjams entrāžā. Jo tur Džeks, tās Džeks, nu, miljardu nopildīs karjeras laikā. Jā, viņam... Tagad ar Viktoru, tur, zin kā, es garš, tu garš. Viņš varētu būt Porziņa Felipa. Viņš varētu būt Felipa priekš Porziņa. Jā, viņš varētu būt Viktora Felipa, kas ir tā kā tādā iespējams. Es nezinu, ka tas ir labākais risinājums, bet tas ir vienkārši tā, nu, kaut kāds. Bet ar augumiem vēl palīdz tur treniņos. Nē, viņš domā, ka... Nē, tev... jā, kā treniņa partneris, viņš Viktoram arī no tā. Ļoti labs spariņa partneris. Nu, kājās droši vien līdzi netiktu. Bet... Nu, tas jau... Tas nekas, tas nav nekas trāks. Jā. Tā, ok, labi. Ejam tālāk. Es domāju, Andžiem arī viss sanāks. Smāk, smāk strādā. Viņam vajag, vajag. Viņam vajag mazu uzvariņu. Tā. Inters. Tampa Bay Lightning un Boston's Bruins spēles laikā tika saņemti komentāri par Pat Maroon, kuri sekoja no komentētājiem par viņa ēšanas paradumiem pārmetiena formā. Tā kā Pat Maroonam tika pārmets, ka viņš ir ēsnis, es tā saprotu. Tu arī tā saprati to? Jā, jā. Okay. Vai jūsuprāt, komentētājiem būtu jāsaņem kāds sots? Zini, cik bieži par Phil Kessel tas ir teiks, tur nevienam tas nav reāli interesējis. Zion Williams. Jā. Zini, cik bieži par Edena Zāra tā ir teiks, ka viņš atbrauc uz sezonu un viss skatās, kur ne, tu ir bija? Ir robežas noteikti. Nē, nu noteikti ir robežas. Tu nevar pārkārt. No, bet... zini, kā paga, mēs jau arī par tēmu Hartikaina, nu katrā otrajā reizē runājam. Viņam tagad starp citu svars ir nokrities no 108 un 106. Mēs to fiksējam, mēs piefiksējam tēmu Hartikainas. Bet mēs jau nekad nesakam, nu labi, nu kāda starpība, vai viņam tur ir tur vai ne, mīls rokturīši vai nav. Jo Induls jau agrāk teica, ja tur cilvēkam mīls rokturīši, tad nu garām viņam nevar palikt un ne, mēģina atņemt viņam. Tas pat dažos reizēs bonus. Un ja tu vari slidot kā Hartikainens, čāli, tu, nu, tas ir tikai bonus. Jā. Un viņa formulā. Inter, ja tu vari izgriez un iemet komentārā lūdzu. Ko tieši jā, teic? Ko tieši pateic? Jo es neatdzirdēju. Sanādi, jo nu, pa Zaiņu visu laiku runā. Šaka savā laikā arī es atceros, kad viņš nomet pirmo reizi kaut kāds tos kilograms, kad komentātāji uztraucās, vai Šaka Ilson Ilson nav palicis pa vieglu par tievu. Paskaties, un cilvēki pat uztraucās. Jā, ka viņš nebija vairs 150, bet kaut kāds 135. Nu, gal gal NBA All-Stars, jā. Jā, Cerbu tur. Basketbolis par viņu arī. Bērnības dienām un mūsdienām. Tā pēdējā šķiet privātā info, pirms Thanksgiving Zainam bija tā intervija, kur viņa prasīja, ķipā, nu tu brauks uz mājām, tur visu foršu, nu kas itās tas mīļākais ēdiens, ko tēdīs. Viņš patbildēja, nu zin kā, es neatbildēšu šādāk sociālajiem mēdīt, uztaisīs tik daudz joks pa manīm, tā kā nē, paldies. Labi, ejam tālāk, Jānim jautājums, vai kāds zina, kā Haraldam Vasiļevam ar veselību? Nezinu. Klusums, laikam, neviens nezinu. No. Nē, es rakstīšu. Bet ar Haraldu Siļo vienkārši tik episks čempions bija 2017. Gadā. Viņš bija kā hokeja cīnītājs vienkārši ieradies Herbim līdz Haralds. Un tas bija wow! Tas bija vienkārši, viņš vienkārši mētājās. Tev kaut kādu vajadzēs kaut kādu top 5. Es sagatavošu, jo tur jāskatās, kurus vēl var teikt, kurus nevar teikt. Tur daži tādi jūs labāk neteikt. Bet viņam hokeja tematika un jociņi bija vienkārši bomba. Un viņš nāca, un no, viņš katru dienu no rīta bija arēnā, ka bija treniņi, viņš bija arēnā vakarā, ka bija pirmā spēle, un čais gāja prom pēc pēdējās spēles. Vienalga, kas tur spēlēja, viņš vienmēr bija klāt, viņš visu skatījās, tas bija super izšķējums. Jā, Antraks, kādā līmenī jūs, prāt, var atgriezties pēc diviem insultiem, tas par Letangu? Ar Letangu, jā. Nu, nav. Nav ne jausmas, kā tas vispār gribas pēc pirmā paldies sanāca. Dievam nezinu, kā jā. Tas varētu notikt, bet nu, cik tā, mani zināšanas par viņu viegli tas tā,
Es vispār biju pārsteigts, ka uzņēmu viņam otrais, man viņš bija pirmais. Es kaut kā biju palaist to garām, saku, kā viņš vispār tika apakaļ, bet nu redz, kā cilvēki visādi tiek. Tā, Matīs raksta, KPI sezonu vienā spēlē 41 punktus pagājušā naktī, cits rekords šogad vēl kritīs, kāda personiskie rekordi par Indulu un Daugavu Dellīgā. KPI, es zinu, kā kamēr ņem... veselība ļaus, nu bāc viņam tur tik labi sanāk. Tur būs, zinu, kāds tur būs, būs skaista un mīlestība, rekords. Kamēr veselība. Neviena trauma sezonā lielā. Tas būs viņa nākamais tas rekords. Tas būs tiešām no vēl no visu. Tas būtu lielisks rekords. Redzēja tur, kur viņa ar šampīti laistīja un tā, ja. Jā, man nācās viņa, jā, bez pīkstuli virsū. Nē, bez skaņas palaid, diemžēl, nācās. Polish hammer. I'm gonna use this Polish hammer. Polish hammer, viņa Polish hammer tieši ielika Twitterī, ka KP All-Star. Nu tā. Nu redz. Jau viņš jau teica, ka viņš uzzināja, un viņš teica, I'm gonna use this. Aksels raksta, Benito out, kādas sajūtas? It kā gan gaidīt, gan negaidīt vienlaicīgi man bija. Kāda ir Ferrari bijuši labākie sasniegumi ar ārzemju speciālistu, ar Žanu Todu? Bet Benito arī bija komandā. Benito bija labs, Benito bija labs. Viņš varbūt vienkārši nebija īstajā pozīcijā, bet tagad es saprotu, viņš ir tā kā out vispār. Viņam tā kā vietas Ferrari vispār. Jā, ne? Viņam ir ļoti daudz piedāvājumu no citām komandām. Viņš kā tehniskais speciālists vispār ir fantastisks. Kā vadītājs, zin, kā tur daudz spekulē. Jā, mēs neredzējām neko. Bet kad pēdējo reizi Ferrari komanda nav lažas taisījusi sezonu? Tā, kad Jans Todds bija vadītājs. Pēdējo reizi Stefano Domenicalo laikā jau arī tur bija problēmas. Tur, ne, nu, tur ļoti grūti. Viņam vajag kādu ārzemnieku. Savu visu kopā. Normons raksta. Varbūt būs kāds Ziemassvētku konkurss ar balvānojumus. Nes kādus krūzes vai krēklus ar uzdruku face-off. Padomāsim. Jātiek ar vecajiem kasikiem vēl galā. Vai ne tehniķi? Jā. Ja mums būtu viens rūķītis, kas mums viss mūsu plāns salikt vienmēr. Ko tu izdarīji? Dievs, nē! Es aizdaisīju ciet komentārus. Nekās. Mums pēc komanda T. Komanda T? Nu, ne komanda shift T. Vai tu tā baistaisīju ciet? Liecies mērā. Viņi pārgan nesaprot. Nesāk pārāk sarežģītas kombinācijas. Okay. Šis tomēr nav tik vienkārši. Tas tā nenotiek. Vai viņš aizgās kādu cilvēku Šrep? Profilu? Nu nē, nu, tur bija vēl samādāk. Bija vēl grūtāk. Nu. Yes. Tā. Edvards raksta. Man tā liekas, ka Toms solīja Face of Jackiem uztaisīt paštaisītās Svetlanas. Jānis viņam gan uzreiz atbild. Kas tik nav bijis slavenajā solījuma topā? Pagaidu, viņš to ir apsolījis, es to neatceros. Es neatceros, ka viņš taisīs, ka būtu taisījis. Es atceros, kad tu taisīji gandrīz ideālajās vakariņās, tu pateici, ka patiesībā nav nemaz tik sarežģīti, un es to teicu, nu tad uztaisi arī. Tu teici, nu īstenībā varētu, bet nu, kad tu ka varētu vēl kādu reizi uztaisīt, nu tad arī atnest. Jo man liekas, toreiz nesanāca jūs visus noēdāt. Tev nesanāca atnest mums pagaršot, vai ne? Mm. Jā. Tas bija tādā kontekstā. Oh. Jā. Ar Einstrakstu vai pasaules kausā finālā tiks Argentīna vai Portugāla? No šīm divām valstīm reālāk, es teiktu, ir Argentīnai. Portugāla. Ok. Es gan domāju, ka neviena no šīm divām netiks. Brazīl! Brazīl, jā! Vācija! Komentāri par gada balvas sportā kandidātiem. Au! Oh. Neredzēju Kalniņu kā gada sportistu. Kalniņu Jāni? Jā. Slovenijas čempionu hokejā. Jā, viņam taču tituls ir. Jā. Pastīsimies, kuram no šiem, kas tur jā, ir tituls? Jā, teātrī varam iedot balvu. Kāpēc ne arī sportā? Labi, viņi dažādas situācijas. Zin, kā viens aizbrauc uz turieni, otrs atbrauc, atbēga no turienes. Nu, kas kuram izdevīgāks? Nu, jā. Abiem, man liekas, šeit izdevības bija vienādas. Ja skatāmies laika līnijā. Tagad, kur ir? Nē, kur tu grozies nē. Pirms tam, un tad, uj, šis man nav izdevīgi, tu izbrauc, un kur tu grozies bet tu to pirms ne, bet, tam. Bet zikā, tas ir tavs pieņēmums. Tu pieņem, ka tikai tāpēc, ka nav izdevīgi. Tu vai te pazīsti viņu, tu esi ar viņu runājis, tu viņu zini. A, viņa pati ir kaut ko teikusi. Kas tad? A, pati ir kaut ko teikusi. Viņa? Jā. Vai es tā baigi nesakoju viņai līdzes līdz baigi nebija informācija par gaidām, ko es redzēju kā cilvēks no malas. Kā viņa ir iemācījusies daudz maz latviešu valodā runāt. Nu tā, lai es skatūs varētu domu izteikt tā, lai es saprotu, ko viņa mēģina pateikt. Tas, ka viņa... Nu labi, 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 labi. Nu tā. Nu, tu vienkārši... Nu, labi, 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 labi. Tas nav viens un tas pats.
Kristaps Apariots, Martins Dukurs, Rihards Tomašs, Kristaps Porziņš, Denis Vasiļevs. Dukurs! Zini, es teicu, ka tev jābūt Porziņam. Nu, bez varianta. Nu, ir jābūt Porziņam bez varianta. Mēs to tiesam. Bet ja nav viņš, tad lai ir Martins Dukurs. Gada basketbols. Tu nevar nobalsot, vai ka ielikoties, lai nobalsot. Nu, tā kā... Tu gribu, lai es tagad reiz... Nē, es vienkārši gribu pasīties, kāda ir situācija. Vajag nobalsot, lai redzētu, kāda ir situācija. Ierakst kaut kādu e-pastu. Bet man prieks dzirdēt Lomašu vārdu. Lomašu, jā, tiek nominēts. Es domāju, ka gada sportists būs ķepī. Nē, nu... Cik tālu ir? Gada basketbolists. Tā. Gada basketbolists nebūs gada sportists un zaudēs Kristapam Porziņģim. Tā. Bet iedomājies, sakritība, ne, ka tev ir gada basketbolis Lomašs un nākamajā dienā uzreiz Kristaps Porziņš dang 41 punkts. Nav jau pirmā reize viņam karjerā, kad pēc šādiem paziņojumiem viņš sakrāmē iekšā. Jā, tā labi, es iešu tālāk, kamēr te mums internets iet uz priekšu. Kad būs epizode, kurā tiek runāts par mūsu Counter-Strike zvaigznēm gal galā Brokijas pirmspēdējā turi, kā dabūja MVP? Mēs nesakojam līdzi. Es bet, neorientējos tur. Bet, man patīk bet, paskatīties laiku pa laikam, bet es tā nesakoju. Jā, bet es gribu šim cilvēkam, šo otru reizi to komentē, es gribu pateikt to, ja tu klausītos 900 sekundes, pieminēts tiek diezgan bieži. Pa kas tieši? Es nepalaidu garām, sorry. CS. Counter-Strike. Rukijs. Es par Brokiju tagad pateicu. Tu biji pagājuši nedēļu pateicis. Jā, jā, un es nedēļu. Un es dzirdēju, ļoti bieži. Tā kā... Jā, mēs tā vispār. Mēs vienkārši, mēs nesakojam līdz, lai par viņu mēs varētu tā brīvi aprunāties. Un lai tā kā, wow, redzēju kā. Nu, mums ir jāizbrauc uz GoX Animo, tur to LAN partijas jāuztais. Sulīnāks. Viņam ir tagad, viņam ir tur, tagad otrajā stāvā ir kompīši. Salikt, kur var taisīt LAN partiju. Tā, Ilmārs raksta, Dāņu fijasko, domājot par futbolu visticamāk. Nu, tā, jāpatina atpakaļ, kur mēs Flexi ar Krolu runājām. Man liekas, es tur Austrāliju. Es nepateicu, ka Austrālija tiek tālāk no tās grupas. Man tas neliekās fijasko. Nu, ka Dāņu netiek? Jā, ne. Man tas galīgi neliekās fijasko. Pagaidām, tāds... Man personīgi lielāks pārsteigums ir, ka Meksika netika. Nu, tā no pirms turnīra, ko es domāju, kas otiks turnīrā. Es biju domājis, ka mēs... Es polī tāpat bijulis. Tu bijulis polī, tu es atceros, jā. Ervīns raksta, sveiki, nu bāc, kad jau redzēsim hokeju TV, ļoti maz OHL, maz rāda TV, 4 pa daļām hokejā vakar vispār trešo periodu parādīja aizkavēšanās tieši, kur mūsu komanda spēlē. Nu, es šito laiku skatos futbolu un tehniķis vispār bojkotēja sportu. Vai nē, tikai futbolu. Tu tikai futbolu. Tev nepietrūkst hokeju dzīvē? Dzīvē? Jā. Nu, es gribētu, lai ir tā opcija, kad ir tāds noreklamētājs, tad tu zini, ka var aiziet un tā. Jā, jā. Bet nu rekur, GO3 jau viss notiek. Zemglīt griežās, Šveicis līga griežās. Pareiz, tā kā sanāk, tad es uzslēdzu, ja nav jāskatās savu rekšķiem uz. Tā, Kaspars raksts, kādu laiku šis pasākums nav noticis dēļ Covid laikapstākļiem un tā tālāk, bet ja nu tomēr notiek 23. Gadā, vai Faceoff varētu uztaisīt komandu un piedalīties Grundzāles dīķi hokeja kausā? Kādu komandu? Kas tieši es skatāju okay, mums būtu jātais aptauju mūsu Facebook grupiņā, kuri būtu gatavi spēlēt. Pagaidi, Eģuma sēski mēs dabūsim vārtos, Hērvi mēs dabūsim uzbruku. Treneri mums vajadzētu. Nē, mēs dabūsim. Nu, beidz, Eģu, ar viņa gūžu, viņš ar bērniem nesen vēl spēlē, davai nevajag. Tas ir ar bērniem, te ir Grundzāles dīķa hokeja kaus. Veģ, viss kārtībā, viņam refleks viņš būs. Hērvi mēs sarunāsim uzbrukumā un Čičiku arī paņemsim. Stabils sazīmēsim. Mēs esam neko nedarīt. Nē, es jau neplānu. Es sāku skatīties Box Akadēmiju, tur kaut kādā trešajā sērijā viņi bija uz ledus tukumā. Un es sāku domāt, kad es pēdējo reizi slidoju. Vai es būtu tikpat skumīgs kā tur, vai kā? Tā, Nauris raksta, kāpēc Dinamo neiedev tehnisko zāģi? Es tā ir OHL vai LHF. Es neesmu. Kāda laža tā ir? Nu, tur, es saku, tur jābūt tehniski. Es domāju, ka tur neizrakstīja vairākiem tos norādījumus. Tur nebija. Es vienkārši, es neesmu iedzinājis tās situācijā. Ja tur tiešām izrakstīja vairākiem, es pieņem, ka vienkārši nepamanīja, ka kāds neaizgā. Tā. Vienīgais. Jā. Reinis jautā, vai Porziņš būs All-Star? Hei. Ļoti ceram. Yeah. Es mēģinu absolūt un atcerēt. KP. Jūs man atgādināt droši, ka man nākamā nedēļa vajag par KP bišku vairāk pagatavoties. Mēs taču šāp divi atcerēsimies. Es to vairāk teicu skatītājiem un klausītājiem, nevis jums. Tātad tu gribi teikt tā, mēs atnāksim nākamā nedēļa, apsēdīsimies, tad tu izlasīsi komentāru, kur ir tas, vai tu esi sagatavojis par to, un tu teiksi, ai, aizmirsu. Es domāju, es nedēļas laikā atgādinu.
Laine, uzrakstiet viņam otrdien. Laine jautā, jūsu domas par Mējas un Indrešu pēdējo sniegumu? Tas ir labi, ka paspēja vēl šajā gadā iemest sezonas pirmo golu. Toties kādus jau norīt 900 sekundēs teici. Indras šogad nemat daudz, bet tā kā mēt. Viņam viens bija un to paši viņam noņēma nost. Mējam bija cik 4 plus 2, ja? Jo. Pret, nu, good. Nu kā? Jā, jā. Jā. Tas vienkārši amatieris. Sātkā lai iztaisīt cieti jautājums. Es šausmīgi atvainojos. Nekās, nekās. Tika tur tādā agresīviem. Es palēju, es bieži uzvalkos uz to, cik tīzls es esmu. Tas man nedaudz traucē šobrīd. Tā. Ok. Lainē vēl viens jautājums. Vai Dinamo ir vērts palikt OHL pēc pēdējās 19-0 spēles, vai tas nav sava veida degradācija? Nu, nē, nu... Kam, tas... Dinamo? Jā. Jā, es piešu uz galam. Dinamo? Vai Dinaburgai? Dinamo. Vai Dinamo ir vērts palikt? Dinamo vajag naudu, lai paliktu vēl virslīgā. Es domāju, tā mēs galvenā situācija. Kad sāksiet lobēt uz priekšu latviešu par lielāko čempionātu fanu dziesmu? Aivis raksta. Elementāri. Vajag kaut ko, jā, šito vajag tā rīktīgi, kaut kā vajag iznest. Lai ir. Es gribu to, ka arēnā Rīga pirmā spēle ar Latvijas līdzdalību. Nomet rīpiņu un pilnīgi visi 10 vairāk tūkstoši. Uz priekšu latvieši. Es nezinu, kā to realizēt, bet es ļoti ceru, ka tas varētu. Mums jāzina, kurš ir DJs. DJs ir viens un otrs spēles informators. Ja var, ne informāts, bet kādas hosts. Mums Simis Moška būs vai kāds, zin kā. Tad jāaiziet. Simi, klausies. Uzlikt viņam uz ausiņām. Klausies šo un pasak, tu jūties kā latvietis vai nē? Ja tieši pirms spēles jāatskaņo un tad... Jā, uz priekšu latviešai. Tā. Izstep ir jautājums. Kolorādo stilu čempioni? Nu, kā teikt, Anatolijs Krēpāns čempionam ir jāzaudē, lai viņš vairs nebūtu čempions. Perlītes. Tas no turienes Levits mācījās. Tā. Tie, kas zaudēs, tie vairs nebūs čempioni. Es pēc čomiņiem pastīšos, kāda šobrīd ir koeficenti. Boston, New Jersey. Ir favorīti? Es tā domāju. Tas tāpēc, ka Toms sāk skatīties. New Jersey. Es šaubos. New Jersey. Okay. Tā, kur ir. Nu, es joprojām, es panikā nekrītu, bet es nervozi meklēju šķiltavus savai cigaretai. Bet panikā es vēl nekrītu. Tā, kur ir NHL? Re, kur ir NHL? Uzvarētājs. Ha! Bet tas ir prezidenta balvē. Stanley Kausam, bum, Colorado, jau kājām galvenie favorīti. Boston's Bruins. Boston's Brunārieši. Tur ir arī Toronto Maple Leafs. Tas jau viņiem vienmēr ir tāds. Tā ir tradīcija. Viņš vienkārši uzaicina uz ballīt, lai par viņiem var pasmieties. Labi, bet nu, es saku, ka Colorado stilu čempioni. Čomiņi no BC Paris saka Colorado. Divu gadu nevienas pēc kārtas. Iespējams. Varbūt ir ļoti liela. Strenhail. Okay. Kristaps jautājums. Man, vai dejo ar zvaigzni dejotājiem par piedalīšanos? Maksā, jo vienkārši nereāli daudz laika tam tiek veltīts. Jā, maksā. Maksā. Jā. Peso. Fināls! Oji. Es varbūt nebojkotēšu, ja nevaru šķē. Fināls. Un varbūt būs jānoskatās. Es izmantošu iespēju. Es pirmo reizi šeit palūkšu visiem. Sveidien, nobalsojiet par sieviņu. Būt priecīgs. Kā mēs svinēsim? Jā, svinēsim. Es svinēšu kapitāli, jebkurā gadījumā. Svinēšu kapitāli. Būšu rakstnīgajā Rīgā no svētdienas uz pirmdienu. Mani varēs satikt kaut kur. Kur? Nezinu. Būšu ļoti jautrs. Svētdienā? Jā. Nu, pēc šo. Svētdienā. Mm-hmm. Uz pirmdienu. Mm-hmm. Iedod man lokācijas, izsūtīšu lokāciju un tu uzsauc. Īstili. Kur tu izsūtīsi lokāciju? Go. Bet Facebook grupā. Un es uzsaucu visiem, visi 20 cilvēki izdomā atnākt. Jā. Nu, bet es atvainojos. Kurš samaksās? Tu? Balfons? 2000 cilvēkiem. Bet tu pats tikko teici, ka maksā. Es uz jautājumu atbildēju. Nē, bet tu teici, ka maksā taču. Dalībniekiem? Nu, ja? No, ja?
Nu. Es esmu dalībnieks. Bet balva. Tikko palūdzu. Esmu dalībnieks. Nē, tev ir zin kā jādara. Tu uzsauc tam, kas parādīs to izziņu, ka ir nosūtīts. jā, es satikšu un būs tā kā rekur varēs parādīt. Rekur ir īziņa, es esmu nosūtījis. Tad es uzsauc. Triecienu balsojumu kaut kādā arī? Jā, tur ir triecienu balsojumu. Tur jau ir šots un āls uz triecienu balsojumu. Nu, bet triecienu balsojums gan kaut kā 2 eiro ar kaut ko ir. Nu. Bet jā. Bet jā, cilvēks okay. ir ieguldījis, ieslēdzis kanāls sagaidījis. Es parādīt, ka viņi ir rekur nobalsojuši. Bet es tāpat domāju, ka neizdarīja tā, kā vajadzēja izdarīt. Uz fināli bija jābūt skatītājiem. Bija jābūt tribīnēm, iedot to, zin kā, papildus. Arēnu Rīgu. Visu tādu, tādu lielu grandiozu. Es zinu, daudz cilvēks, kas labrāk gribētu klātienā apskatīt. Nē, es arī man daudz draugu. Ļoti daudz. Bet tā kā mēs zinām, tiešraide nav tiešraide tur. Ko? Vienā. Dējā bija drēvi mājaņa un eksperti internetā skaties, ka tā nevar nemazām drēbes samainīt, ka tas ir ieraksts. Tan, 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 tan! No, un ko tu tagad teiksi? Tā bija, jā, tev taisnība. Tan, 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 tan! Ā, bet... Man zvanu vai kas te no? Nu, tev zvanu visu laiku, tur to telefonu savādīgi. Es te neko nesaprotu. Bet jā, rekord. Es varu tā kā āķēmist. Vēl mēģināt motivēt cilvēks nobalsot par rūtu. Ja viņi uzver, tad, ja būs nākamā sezona, man ģimenes gods esot. Jā, tā es stāvēt. Tā piedalās šovā. Tan, tan, tan! Šito bazaru ir jāatbild. Es šito ierakstu redzēju. Dvinski! Un es teikšu godīgi. Es teikšu godīgi. Es darīšu visu iespējamo, lai tas tiešām notiktu nākamajā gadā, lai viņš būtu tajā raidījumā. Es zinu, kam zvanīt, es zinu, kam teikt un kam pilināt katru mīļu brīvu brīdi, lai tas piepildītos. Bet tas tikai sāk. Atcerieties, smieklīgāko dāvanu vai vilšanos uzrakstīts man un svētdien. Dejo ar zvaigzni, balsot par... Dvinski. Jo jūs balsojat par Dvinski, jūs balsojat par Dvinski otrajā sezonā. Jā, jūs balsojat par... Jā. Un mēs taisīsim... Un tad mēs toču varēsim taisīt Patreon, kur viss būs, kur mēs taisīsim epizodes no taviem treniņiem. A kā izvēlās tos cilvēkus? Tur tā kā skolā, kad nostājās, tad tā kā nu kapteiņu un izsauc. A kāpēc man uz šito jādeju? Es tak 15 pakšu tā nedabūs. Ej, tak tu galīgi. Treniņš piekdien viens būs un pēc tam dejos svētdien. Kā sanāks, tā sanāks. Nē, vispār, es to šajā sezonā es iedomājos. Nu kā, nu jau finālā trīs, kas tika, Rūta, Maksims un Jānis, nu viņi arī dejos labāk. Nu, no visiem dalībniekiem viņiem padevās vislabāk, visrētāk. Es zinu, ka jūs visus epizodes neskatījāties, jūs nezināsiet. Bet nu, tur patiešām, ja tu tā skatās. ja ar objektīvu acu mēģinu pastīties. Nu, tur ir trīs cilvēks, kas labāk dejo. Bet tu kā tas nabaga profesionāls. Jo, nu, piemēram, Čē izlidoja pirmajā epizodē. Bet tā meitene ir sliktāka, kā, piemēram, meitene, kas dejo ar Maksimu vai Petersonu. Jā. Zin, kāpēc? Nē. Zini, kāpēc sliktāk par Maksimu? Vai viņa bučotos un sajiet kopā ar Maksimu? To tu nekad neuzināsi. Intrigas, intrigas Facebook podcastā. Jā, bet sēdien, Dejo ar zvaigzni fināls. Jā, sieva uzvar un jā, man pēc tam piedāvā adekvātu piedāvājumu. Nē, tev, ja tev piedāvā. Nē, ja piedāvā, tad piedāvā. Tev ir jāsaka, jā. Tādu pašu kā sievai. Cilvēki no Facebook podcasta balsos, lai tu būtu. Tāds dīls kā tā. Sievai, es par tādu nepiekrīstu. Sākās, jā. Sākās seksisms. Sākās seksisms. Jā, vo sākās. Kā tev kaunu nav vispār? Sievietēm pa maz maksā. Es fui! Mēģinātu vairāk. Fui! Es gan jau, kur te liktos beigās jau piekrist. Protams, ka tu piekrist. Es ne, man liekas, ka jā. Nu, ko es varu zaudēt? Nu, es tāpat noteikti izlidot ārā. 15 štuk. Principā mēs zaudētu visvairāk. Tā būtu, ej, rakstam feisu. Zin, kā man tur ir jādējo. Man vienalga, mums ir feisums jārakst. Nē, bet es saku, mēs paņemsim mikrofons un no viņa treniņu vietas ierakstīsim. Vienkārši. Raivs Vids tik uzvarēja tajā šovā. Tas nozīmē, ka viss ir iespējams. Man ar tā uzreiz liekas. Viss ir iespējams. Man ar tā uzreiz liekas. Es droši vien mēģinātu spiest uz to,
Jo Dievs ir mans liecinieks, kā es man nav tās pašas sveiklākās. Rihard, tu zini, mēs esam basketbolu spēlējuši. No, no trīs punktu līnijas līdz trīs punktu līnijai. Jo, tas ir tas krosiņš, tas ir mans krosiņš. Varbūt jāmēģina spiest uz to, ka tad, nu, kaut kā jāmēt, kad otram cilvēkam viss ir jāizvalk. Tu zini, ka dejā ir tā, ka vada vīrietis. Nu jā. Nē, nu vadīt jau es varu iemācīties. Es nesaku, kā labi, bet es varu iemācīties. Bet, mēs varētu ģenerēt idejas šovam, beidzot šovu uztaisīt. Šovu. Nevis dejošanu, bet šovu. Viņš principā šo sezonu nav skatījies, un viņš tā kā mēs beidzot varētu šovu uztaisīt. No, es... bet viņš tā kā kārtīgs divān eksperts, viņš tas zina viss. Pārreizi. Jā. Zinātēs mans video, viss ir šovs. Šovs. Viss ir šovs. Fulim obligāti patiks. Tev sesijas tēlu video es neesmu redzējis. Tu redzēsi. Ok. Īstenībā tu esi redzējis. Mēs redzējām. Mēs redzējām. Es mēģināju šovu taisīt. Es mēģināju šovu taisīt, Rihard. Divu minūtes vākā baigi kaut kā te parās caurī. Viņš ir atdzīvojies. Tā, labi. Noslēdzam pēdējais tiešām. Tāpēc, kad Vīnskis dejos, tas ir... Tas ir gada sporti. Tā balva vērts pasākums. Ja es uzvarētu. Es... Tom, ne, tev balss nav, tu aizmirst. Ja es uz... Nē. Ko tu gribi tagad? Ja, tom, ja es uzvarētu šovā dejora zvaigzni, vai tu mani trīzvaigžņu balvas kandidātu veidlapā ierakstītu kā gada sportistu? Es tevi ierakstīju tagad. Diska golfers. 20 eiro viņš vinnēja. Jā, viens. Jā. Tas Latvijas diska golfā es neko tādās dzirdēju. Profesionāls sportists. 20 eiro un neaizmirsīsim. 6 biespienu paciņas. Es Latvijas diska golfa scēnā neko tādu neatsdzirdējis pirms tam. Es arī neatsdzirdējis. Un es, kā saka, sportā esmu diezgan ilgi, ja, un es šo šādu naudas balvu, es tiešām godīgi saku, es Latvijā nebiju dzirdējis diska golfā. Tas ir iesācēja klasē pēc tam vēl. Ja domāju, bet mēs varētu sarunāt, ka sporta centrā sāk rakstīt pa viņu vienkārši. Es domāju, ka varētu sarunāt. Bet nu kādam būtu arī jārakst. Tur ir tā problēma. Bet nē, vispār disku golfu spēlē Gatis Čakš, šķēpmetējs. Aizveries. Aizveries, godvārds. Viņš ir dabūjis 20 eiro. Viņš ir pamulti labi, ka nav dabūjis. Nē, viņš ir labi. Viņš ir riktīgi. Viņš pro klasē viens no labākajiem. Viņš ir viens no labākajiem, es teiktu, Latvijā spēlētājiem disku golfā. Spēlē arī... Kas vēl spēlēja? Pagaidz, bija taču. O, pats, kā es šito blankoju? Šitais tik nesmuki. Mēs baigi ilgi lasām. Es zinu, jā, es atvainojos tūlīt. Jā, man atulīt jāskatās. O, mums vēl BCF līga, Džekir. O, jā, nu devai pat uzspiežam tempu. Jāsteidzās mājām. Jānis Aišpurs, nu jā, pareizi, Jānis Aišpurs arī. Kas? Spēlē no soundpaitēm. Soundpaitu. Jānis Aišpurinātājs. Cik tev ir 5 gadi? 13. Tāpat sēž un rāc. Cik tev 5 gadi? Vai tāpat prikols labs? Jā. Ok, noslēdzošais jautājums. Prognozes pasaules kausā futbolā. Čempions. Brazīļ. Spānija. Man ļoti patīk Spānija. Pārliecinu. Vācija izlidoja. Tu boikot? Nē, vēl neizlidoja. Tev šodien spēle Kostariku. Nu, tad Vācija. Vācija šodien, nē, jo es zinu, kur es spēlēju. Ar Kim? Ziemeļu? Nu, es mēģināju, viņš tik boikot, viņš neko nerubīja. Tu varēsi mums piespēlēt, klāt. Es aizspēldēju, es sabijos, cik jau vēls ir. Jo sabijos Ziemeļu, kur ir. Tiešām. Es pareizo pasaules kausu skatos. Alternatīvo. Jau, labi, BCF līga, jauns mēnesis, brīnuma laiks, Ziemassvētki. Viss ir iespējams. Katrs piedalīties bcflīga.com. Uzvarētājs būs viens, tā kā šomēnes uzvarēja. Raivis? Jūs varat būt šī mēneša Raivis. Pirmais jautājums. Box, Furijs uzvar Čizoru. Jā, vai ne? Jā. Nē, nu, šeit ir Furijs uzvar Čizoru. Tās ir apgalvojums. Jā. Furijs. Furijs iedas pie tās. Ziniet, kas sākās šajā nedēļas nogalē? Pasaules kausa. Kamariņu sportā. Yes. Innsbrukā. Yes. Go 3 skatieties. TV 3 sports skatieties. Yes. Latvietim. Pagads, stop, kamaniņu sportu mēs varam skatīties arī TV 6. Vispār. Vispābā. Fantastika. Latvietim medaļa Innsbrukā. Pirmais posms ir Innsbrukā. Jā. Nē. Uz priekšu latviešu. Paldies. Uz priekšu latvieši. Tev nākamais patiks tehniķi.
Rastī nepielādēja pie pasaules kausa posma biatlonā, bet viņš startēs ibuka kausā. Rastījam ibuka kausā sprintā būs mazākā 2,5 kļūdas šaušanā. Tātad neviena divas kļūdas der. Rastījis visi izdarīs tā kā vajag. Tātad tu saki jā. Ka būs mazāk. Ka būs mazāk. Es arī saku, būs mazāk. Sprinta distance, sprints ir svētdien. 10 šāvieni. 8 vajag sašaut kā minimums. Tom? Kas bija tā? Viņš jau projām domā par Jāne išpurinātāju. Laiks vieglīgi. Rastīs. 2,5 kļūdas. Jā, būs 2,5 kļūdas. Ok. Tā tad viņš nes... Nu, tu domā, ka būs precīzi 7 vai mazāk šāvien. Ne, 8 vai mazāk šāvien. Ne, par ko? 7 vai mazāk šāvien, jā. Labi, 4. Girgensonam spēlē pret San Jose Sharks. Mazākumā uz ledus būs vismaz 2 minūtes un 40 sekundes. Nebūs. Nebūs. Būs. Šis tāds trikiņš, viņš nesprot, tas ir labi vai slikti. Smirnovs vai Smons gūst punktu pret Ažo 4. decembrī. Jā. Nē. Kāds bija jautājums? Smirnovs vai Smons, latvieši, šveicē spēlē. Jā. Gūst punktu 4. decembrī pret Ažo komandu. Būs. Malac. Nu, redz, mēs ar BCF līgu tikām galā. Mums tagad ir jāiet bcflīga.com, jāsavāda atbildītas un cerēsim, ka varbūt Džeki kāds no mums šomēnes dabūs balvas. Tas būtu interesanti. Yeah. Jums paldies, ka skatījāties. Lai veiksmīgs decembra sākums. Ja atsūtiet man stāstiņus un svētdien 8:30 pēc nekā personīgā. Vai arī 20 minūtes vēlāk pēc pirmajām uzrunām, uzstāšanās un vispārējām. Mēs redzēsim pirmo dalībnieku. Balsošana sākās, man liekas, jau 8:30. Nāc, kā 8:30 arī sākās. No 8:30. Ja gribat, lai Dvinskis jums uzsauc. Bet tu pa katru izziņu maksās? Tur ir, man liekas, viena tikai var sūtīt. Man liekas, ka nē. Tur ir limits. Nē, tur ir limits. Tur nav. Nē, tu var aizsūtīt, bet ieskaitīs tikai divas izziņas, man liekas. Nu, labi. Tu gribat dzērienu Vecrīgā vai Rīgas centrā, kur iesi uz Adropi? Es nezinu. Tu redzēs. Viņš zina. Nosaukumu. Paldies, Tom. Jā. Tad balsojiet. Un ja jūs gribat redzēt Kasparu Dvinski, skaistās biksēs, augstpapēdenēs. Oh, pēc augstpapēdenēs. Nu, viņam visiem augstpapēdenes ir tādas. Jā. Lai muguriņi būtu taisnāk. Okay. Tāpēc arī balsojiet. Zini, ka viņš pēc pirmā raidījuma varētu būt. Pirmajā. Jā, es varētu Kristīnu balot, pulot un pateikt, ka man ir trauma. Nu, droši vien, ka nē. Nē, tu nevar. Tā, es tā nedrīšu. Tev katrā podcastā būs fiziskā pārbauda tavām traumām, lai tu būtu vesels. Taisīsim online testus. Jā. Ok. Nekādas haļavas te nebūs. Jā. Ah, kā es gribētu to redzēt. Es tiešām gribētu. Tad nobalsojiet par Rūtu. Jā. Tas būs tā kā... Paskaidrs, kapucē ir ielīdz. Viņi balsās, iegūst, tehniķis balsās. Tā kā tas ir, tā būs televīzijas vēstura. Tas būs nacionālais lepnums. Jā. Tu būs Latvijas kultūras mantojums. Tajā brīdī tu būs Latvijas kultūras mantojums. Neizbēgam. Ja kādre TV3 vēstura, ka būs taisīt tieši tie kadri būs vēl... Oh! Ai, no labi. Pieliksim soļu skaitītāju klāt, vilksim statistiku, analizēsim. Mēs... Katrā sērijā mēs varēsim vienkārši... Es uz to zīmēšanu sataisīšu visu. Jā, mēs zīmēsim. Tu plānu, jā. Visi solim tiks izdarīt. Un uzreiz pēc Dejo zvaigznī tiešraidē Face Off Live Edition. Wow, šis ir plāns. Tas ir plāns, tas izklausās pēc plāna. Liekam iekšā solījuma topā, jā. Nē, mēs iebalsojam tev uzvaru ģimenei un uz otro sezonu. Back to back. Back to back. Zini, kā te būtu, nu, ja tā tiešām būtu un Rūta uzvarētu, un es nākamajā gadā aizstāvētu ģimenes godu, tas būtu tā kā Cleveland Cavaliers Lebron James. Ā, tu redzēji, ka savu darā bija viens čals, kas ļoti līdzīgs Lebronam spēlēt. Jā, un viens bija Kuzmam līdzīgs. Nu kā, labi, un tā trešajā sezonā, un tad trešajā sezonā. Kurš tā? Toms Prāvnieks, Face of Podcast aizstāvis. Jā, tad kādam būtu Face of Podcast gods jāizstāv.
Jā. Neapvainojos, bet man liekas, kas tehniķis mēs varētu tad izvirzīt, vai ne? Ko tad? Uz Deju ar zvaigzni. Es zinu kā, ja es piedalītos, tad būtu vienā gadā tikai ar tevi, lai būtu clash. Ah, lai clash. Jā, jā, jā. Tehniķis pēc tam. Tas arī, tas jāpaturprātā. Jāpaturprātā. Jā. Un tā. Jā. Labi, paldies visiem, jāskrien uz darbiem, jo, nu, ziniet, kā Anadolu Efes un Pirēja Olimpijākus jau negaidīs. Mans negaidīs. Nē, man Anadolu Efes ar Pirēja Olimpijāku šodien plānā. Paldies visiem, lai izdevies. Bučiņās!